We'll be right back.
Laba vakar, laba vakar, laba vakar šajā skaistajā vakarā, kad mēs... Labs vakars, Kristians Karieļins. Un Jurijs Žigājevs, kā arī mūsu mūziķi, Normans un Normans. Mēs esam gatavi sākt igadējo pāris kausiem. Otro gadu, tā skaļi nevajag igadējo. Nu, divi gadi, tas ir ik gadu. Nu, pagājuši gadu šogad. Daudzgadīgo ceremoniju pa pāris kausiem, lielā kausa. Balva. Paldies mūsu draugiem. Vismaz diviem Aināriem, trim Andiem. Četriem Artiem. Pieciem Renāriem. Sešiem Edgariem. Septiņiem Kaspariem. Un tur tālāk Jāņi. 16 Jāņiem un visiem pāriem mūsu Patreoniem, kuriem nav tik unikāli vārdi. Paldies jums, jo mūsu balvu ieguvējs noteica tieši viņi. Jā, viņi 150 pāri, laikam, jā, Patreoni. Jā. Tā kā tie, kas šodien ir klātienē, liels prieks redzēt, ka arī ir klātienē. Nedaudz, bet ļoti dārgi mums viesi šodien ir. Kuri ir iebalsot, tie ir tie 150 Patreoni, viņi iebalsoja jūs. Tautas balss, jā. Tautas, nesaki tā. Nu kā, tautas balss? Nu jā, jā. Nu tautas balss, jā. Kas ir balvas? Balvas mums ir skārda mākslinieka Aivara Baranova darinātās Mildas alas bundžas. Mildas laiks. Alas bundžas ar nominantu vārdiem un uzvārdiem. Konveršu nebūs. Piemiņu. Jā, jo konvērtas, diemžēl, nebūs, kad atnāks mums paziņot, kas uzvarēja, nebūs aploksnīti, jo Latvijas futbols cīnās pret aploksnēm. Aplokšņu Latvijas futbolā, nē, nav. Bet nu ko, lai atcerētos, ko tik mēs neesam darījuši? Mēs bijām ar Džekijam Tallinā tūrē fanot. Latgales tūre. Liepājas tūre. Latgales tūre kā akna. Akna? Nedraudzējus. Zini, pārsteidz aknu, iezer ūdeni. Sveicens mammai un tētim, jā. Kur tik mēs nebijām, PPK sektors, super, vienkārši tā komūna auga un Latvijas futbols ir forš. Un vienkārši, kā saka, ir jāmāk viņu mīlēt. Jā, tev vajag ķeblīti. Es esmu maziņš, bet... Nemīz! Bet, nu jūs to izdarījāt, idioti! Saproti, tā ir kamera, mums vajag vienā, trāpīt vienā to plānā. Skaties, es garāks par tevi, beidzoties. Beidzot, jā. Paņemiet to plānu, lūdzu. Bet, lai atcerētos, kāda mums ir pagājušajā virslīgas sezona. Es aicināšu video labākos momentus no preses konferencēm. Lūdzu video uz ekrānu. Всех с началом чемпионата хорошая игра в нашем исполнении. Вот, очень доволен ребятами. Во-первых, вы журналисты, болельщики, уже в конце концов смиритесь с тем, что у нас очень хороший чемпионат. На самом деле, у нас очень хороший чемпионат. Līdz ar to nu mums kaut kādīgi jāstabilizē savu nervu sistēmu, jābūt ir krietni spēcīgākiem tādos pārdzīvojumos. Nu, ko es varu teikt? Ātri uzmet acis, kas notiek internetā, nu, viss jau
priecīgi. No, ja es būtu līdzi, es arī būtu priecīgs par tādu notikumu, kad pirmā vieta, jā, zaudē punkts, var teikt, pēdējai vietai, kam nav neviens punkts. Да, ну сейчас по-другому спрошу, сами будете продолжать работу? Еще раз. Сами будете продолжать работу? А что я должен делать? Ну, 6 поражений в 10 играх. И? Да хоть 12 поражений. Футбол. Tas ir momentu realizācija. Nu tā ir katastrofāla. Tā. Команда соперника вышли два раза на наше половину поле, два раза и забили два гола. Ну, а мы создали 550 моментов, поэтому что тут какой комментарий, конечно. Protams, sveiciens Jānim Mežeckim, Vadimam, direktoru Enkom, kurš mūs uztaisīja par eksperimentu žurciņā vai trusīšiem, jā, atsūtot šo ļoti pieredzējušo tiesnesi. Jā, viņš dod pirmajā, 8. Sekundē viņš dod 11 metru sodu sitienu. Tagad logi birs tārā pēc sitienu pa kājām, viņš jau vairāk to nesaprot. Мечтать мог. Мечтать мог, и, честно говорю, и мечтал, и не боюсь мечтать о таком. Можно было здесь ставку сделать, здесь, но нам... Там играли, создали, не знаю, если с БФЦ 550 моментов, сегодня, наверное, 750 моментов. Так, шучу, утрирую. Pagaidām izskatās, ka tur ir Aristotels, Platons un vēl citi sengrieķi gudrie, kur zina, kā rīkoties. Ja? Otrais, principā, vakar izskanēja, ka mēs izrādās esam RFS farmklubs. Bet es tad teiktu, ka principā mēs šodien zaudējam savam mātes klubam, jo šobrīd ir futbola skolas direktors Daugavpilī, Vladimirs Štembergs ir vienlaicīgi Riga futbola klubu skolas vadītājs. Tā ka principā šodien mēs spēlējam pret savu mātes komandu. Un otrs sveiciens, protams, mūsu žurnalistiem. Rīgā spēle, piekdiena, labs laiks, nav lietas, forša bāze, kur jūs esat. Paldies. Take the points against FC Riga RFS, like a Riga team. I buy for me this champagne Riga in Riga. I suppose it's not big quality because the price is regular, but okay, I said to myself that after, if 1 point the small one, if 3 points the big one, so to draw I can after the season probably buy one big one. So ну, я нет, не тренер по вратарям, поэтому а мне сложно. У нас нет тренера по вратарям. Jums liekas, ka pēc spēles vajadzētu bučoties pēc tāda rezultāta? Kā jums liekas? Nu, protams, ka nē. Nu... Почему? В регламенте. Кто этот регламент вообще написал? Пальцы надо отрезать. Кто это написал? Какой это? Венспис ушел и страдает те команды, которые выигрывают. And he came back here in Liepāja. And now I can understand why he came back, you know. He like easy life. But football is not so easy. Professional football club, you buying a product, who need to give you a value? Value, that's mean that you buy one bottle of water, that needs to have water inside. You don't have water inside, that's mean that you have something fake. So, we buy player, we don't develop the player, yeah, and they need to perform. If they don't perform, that's mean that we have some problem with the mental. And mental as well, when you buy something, it's mental, you have to buy. Teikšu godīgi. Negatavojām tikai dēļ tā, kad bijām sagatavojuši Latvijas kausu un šobrīd man ir mājās 40 krekli ar vilts informāciju uz to un arī šampanieša pudeles diezgan daudz man būs uz nākamajiem jaunajiem gadiem. Tāpēc uz šo spēli īpaši negatavojamies. Visu cieņu šogad preses konferencēm, treneriem, žurnālistiem nebija garlaicīgi un pat Dāvids Jansons, kurš nav treneris, arī prot labi izteikties. Šampānieti var meklēt pie viņa. Jā, bet ir ko teikt, treneriem ir ko teikt, un tas ir burvīgi, bet mēs, nu gan, mēs... Jā, man ir izslēgts mikrofons, viss kārtībā. Vai ne? Man ir nedzirdēju, labi. Vajadē. Tas ir super, ka treneriem ir ko teikt, jo tomēr, nu... Tas ir viedoklis, kurā ieklausās, cerams, vismaz spēlētāji. Tamas Pertie, MVP. O jā. Epitetu meistars. Bet nu gan, sāksim mūsu ceremoniju ar pirmo nomināciju. Cilvēks no nākotnes, jeb gada spēlētājs nākotnē. Jo nākotne, tas nav tikai tās ciemats. Jā, zin kā tagad tur... cilvēki skatās, laikam, un domā, kas par nākotni. Šogad pirmā līga, LFF... izdomāja nosaukt par nākotnes līgu Renāram Krīgeram sveiciens. Jā, tur bija daudz mēmes par gaļas kombinātu nākotni un tam līdzīgi. Es ceru, ka no šīs līgas arī nākotnē mēs redzēsim jaunās zvaigznes Latvijas. Bet jā, par nomināciju. Par nomināciju. Labākais
nākotnes līgas spēlētājs. Bet ko es te daudz muldēšu? Aicināšu pasniegt balvu sporta žurnālistu Lauri Lisbovski. No, tu Lauri, ar tās pieredzējis pipars esi, tāpēc... Lauris bija pie mums šogad pa pāris kausiem viesis. Viens no skatāmākajiem starp citu raidījumam ir ar tevi. Pateicos arī. Un kā mainījās tava dzīve pēc mūsu raidījuma? Vai mainījās vispār kaut kas? Man šis mikrofons, jā. Mainījās tā, ka es arvien vairāk pievērsos futbolam, gan pats spēlēju daudz biežāk, gan arī skatījos televīzijas ekrānos un, protams, sekoju vairāk līdz jūsu raidījumam. Wow. Brīnišķīgajam un cepurnos par jūsu izcilo filmu. Paldies tev, tiešām, paldies tev. Bet nu ko, es domāju, ka ko tā es, Lauri, tu pats. Labi, piekrītu. Un, no sirds un no dvēseles. Jā, pirmā nominācija. Lauri, tuvāk biši pie sievas panāca, ja? Jo mums tu te nominanti, tur tie tele... Pie mikrofona tuvāk. Pie manis, es domāju. Nu, labi. Var ar tā. Tā ir tā, labi. Labi, un tā tad par šo nomināciju balsoja visu 10 pirmās līgas, nākotnes līgas galvenie treneri jā, un arī jā. Kapteiņi. Tas bija zvērīgs darbs, jūs visus apzvanīt. Un tas nebūs es, kas nosaka šo nomināciju, kurš uzvarēs un arī ne tu, vai ne? Un pirmiem nominantiem. Lauri, mūsu skaņinieks grib, lai tu tā tuvāk, ja? Tā kā Mick Jaggers. Jā, jā. Tu tā proti, labi. Tā proti. Labi, un tā, šajā pirmajā nominācijā ir trīs pretendenti. Un tie ir Kaspars Anmanis no Tukuma un divi puiši no Audas komandas. Bogdans Samoilovs un Daniels Ulimbaševs. Šie trīs puiši ir izvirzīti pirmajai nominācijai. Pirmajai nominācijai, bet zin kā, parādīsim arī Anmani. Viņš apvainosies, ko tu viņam priekšā stāv tieši. Arī, kāds smuks. Smuka frizūra Anmanim. Tā kā, ņem, skaties, tur ir alus kausus, kurā rakstīts arī uzvarētājs. Pirmā bundžiņa. Bundžiņa. Un šis, jā, planšetīti atdot Kristiānam. Dod atpakaļ tev. Nu, tas saki, kurš ir tas laimīgais? Nākotnes karalis. Un tā, nākotnes karalis ir neviens cits kā rezultatīvākais šīs līgas spēlētājs aizdītajā sezonā Bogdans Samoilovs. Aplausos, lūdzu! Bogdan! 8 gūti vārti. 8 gūti vārti. 12 spēlē. Nu, apsveicam, Bogdan! Bija gaidījis? Ej pie mikrofoniņa, ej pie mikrofoniņa. Bija gaidījis. Tu zināji, ka šāds balsojums ir vispār? Te jārunā. Jā, tajā, ir dzirdējis, bet, nu, paldies visiem. Paldies visiem, kuri nobalsa par mani. Paldies arī komandai par labu atmosfēru komanda, par uzturēšanu. Jā. Kurš visvairāk palīdzēja komandā tev šogad no pieredzējušajiem? Mikrofoniņiem? Nu, no pieredzējušajiem es pateišu kā Ulimbaševs laikam un Oleks Laizans. Patīkami Ulimbaševu apspēlēt šajā konkursā? Nu, mēs vēl parunāsim ar viņu. Tu vari nodot viņam alus kausiņu, jo tu esi vēl jauns puika, diez vai lūk, tev... Lūk, tev arī mūsu īpašā bundža. Bogdans Samoilovs, FK Auda. Apsveicu Bogdan. Apsveicu. Bogdan, bet mazs jautājums. Kā zināms, Auda spēlēs startēs, vismaz tā cerams, virslīgā. Vai tu trenēsi ar Audu vēl aizvien? Pagaidām jā, bet nezinu, kas būs. Kas būs vispār ar Audu, pagaidām. Es ceru, ka jā. Jo mūsu šī balva ir ļoti svarīga jauna līguma parakstīšanā. Ja tu saki, ka tu esi PPK laurijās, tur zēzi cipars nāk klāt. Paldies. Plus 300 eiro, tā kā apsveicu. Davai, čau, apsveicu. Lauri, paldies. Liels paldies jums. Pirmā nominācija, godam, jā. Tā. Stresu esam nometuši bišķīt, tā kā. Un visiem, kas nāks pie mikrofona, jā, Bogdans jauns nepieredzējis tuvāk mikrofonam un skaļāk runā. Otrā nominācija, zin kā, šogad ir... Kas tā pa balvu? Trīs zvaigžņu? Trīs zvaigžņu balvu. Tas nav brendījām, tas ir sportā. Brendījis man vairāk garšo, bet gada izlaušanās. Es domāju, ka futbolā vēl līdz šai dienai nebija tādas balvas. Nu, angliski tas būtu gada prison breaks. Break free. Nu jā. Gada izlaušanās, kur tu sasniedz kādu augstāku pakāpi, tā kā pienene izlaužās caur asfaltu wow. Tavā stāvvietā, un tevi besī līdzīgi ir izlaušanos. Kas mums ir nominēti? Kas mums ir nominēti šajā nominācijā gada izlaušanās? Andris Rihards. Wow, gada izlaušanās. Jā, jo Andris pēc miljonas gadiem, ko viņš pavadīja metas sistēmā,
pēkšņi no turienes izlauzās un nokļuva čempionvienībā Rīga FC. Kur nevienam trenerim, kā jūs zināt, nav viegli. DJ Funny Alex, jeb Vladislavs Krupskis, FC Noah Vārtsargs, kurš gandrīz divas reizes atstāja sausā Rīga FC. Bet iedomājies, Šalim 24 gadi, ja? Viņš spēlē Latvijas trešajā līgā. Edmunds zinās, kurā līgā viņš spēlēja līdz šim? Ceturtā. Ja, nu, pašā apakšā viņš spēlēja amatieros, ja? Un pēkšņi alus līgā spēlēja, un pēkšņi ras, to esi virslīgas komandas pamata vārtsargs, ja? Un divās spēlēs gandrīz atņem punktus Rīga FC. Nu, tas ir karjeras lēciens, es teiktu, Latvijas vārdīs tāds. Varētu tā teikt droši. Trešā nominācija. Trešā nominācija ir Lukas Vapni. Jā, jauns puikas. 17 gadu vecumā kļūst par metas līderi. Daudz ir runāts par to, ka viņi neizsauc uz U21. Laba sezona, gan rezultīva, gan piespēlēs U19 izlases līderis. Jā, atgādināšu, ka mums bija vairāki kandidāti, bet šie te trīs izkristalizējās mūsu Patreona balsojumā. Un balvu labākajiem par gada izlaušanos aicinu pasniegt ilgadējais Latvijas radio raidījuma lieliskais piesniegs, vadītājs un veidotājs Ivo Krumholts. Wow! Pagaidi, nekas tur nebūs. Dod savu. Nedošu savējo, tas ir manējais, ja? Mēs tiksim radio cilvēks ar mikrofoniem, viss būs kārtībā. Tā. Režisors pieslēdz. Nu, es te zinu, ka es to tur kā, tu aizvākšu vispār nafīgi projām, ja? Viņš man te traucē besīs skatu, kaut kādu barikādu uzkrāmēt, ja? Un ticiet galā. Pa pāris kausiem stilā šis viss. Nu, tieši tā, nu. Viss normāli. Divi idioti smokingos, nu? Toms un Džerijs. Ivo, kādas ir tavas attiecības uz futbolu? Ui. Man skan mikrofons? Viskārtībā. Viskan. O, es pametu futbolu pirms... Nu, veicam matemātiskas darbības. Respektīvi, man bija 25 gadi, man tagad ir 55 gadi, pirms 30 gadiem beidzu spēlēt. Respektīvi, pēdējie divi gadi es spēlēju kolhaus komandā, pirms tam spēlēju, bija tāda komanda Brīvais Vilnis no Salads Grīvas, tagad es nezinu, saucās, man liekas, nedaudz savādāk, spēlēju vārpa apvienoja ar pirmo līgu, es spēlēju pirmajā līgā. Respektīvi, bija vajadzīgi divi jaunieši, mums bija, es un klasbiedrs bija divi jaunieši, kas spēlēja, un vienu gadu mēs bijām Latvijas čempionu RPI, vienu gadu RPI kļuva par Latvijas čempioniem, dublēru komandā spēlēja. Okay. Mēs gan dabūjām visus zāģus, laikam bija viens neizšķirts pret ostinieku, bet nu kaut kā visu sasniedzāt futbolā, ko vēlēties? O, īstenībā, pateicoties futbolam, es esmu tagad tur, kur es esmu, jo futbols iemācīja man pastāvēt par sevi, kaut ko sasniegt dzīvē un tā, un tāpēc esmu... Man viens personīgs jautājums, varbūt cilvēkiem nebūs interesanti, šis kungs... Ir jau divas kārtas pārvarējis lieliskajā pieciniekā. Jūs cik ņemat par uzvaru? Nē, nu ir par stāstu vairāk, te ir par slotskātiem, ja, kas ir divi slotskāti, kas ir pielikti pie sienas, kas divreiz izšāvuši. Bet, es nezinu, vai būs trešais pielikts vai nē. Erudīts cilvēks viņš ir. Protams, nu jā. Jūs tur visu raidījumā esat erudīti. Visi trīs, jā. OK. Bet nu ko, Ivo? Tev ir tas gods, varbūt, ko tu varētu novēlēt šim te par izlaušanos, un šeit uz etiķetes rakstīs arī balvas ieguvējs. Jā. Te īsais stāsts par to nominācijas izlaušanās. Jā. Nu, es tā kā, man dzimteni ir tūpīja Igaunijas robežas, un es taisu daudz jautājumus un tam līdzīgi, un es atklāju, ka igauņu valodā nav darbības vārdiem nav nākotnes formas. Un respektīvi, mums Latvijā ir nākotnes forma. Es iešu. Jā, nu viņiem igauņiem nav. Es iet kā Ventspilī. Jā. Un igauņiem nav nākotnes forma. Un respektīvi, mums Latvijā ir nākotnes forma. Un tādēļ ir izlauzies. Vai nu viņš. Viņiem ir iespēja, viņiem ir nākotne. Viņi var izlausties. Ļoti labi. Tātad, kas man jādara? Jāver vaļā? Nē. Tas būtu labi vaļā vērt. Tātad, par pāris kausiem. BetSafe lielā kausa balva 2021. Gada izlaušanās saņem Andrīs Rihe. Andrīs izlauzās no metas uz Rīgu. Uz Latvijas Chelsea. Andrīs Rihe šodien nevarēja būt klāt.
savu balva. Iemeslu dēļ. Balvu kopā mēs... ar šo paņemam līdzi. Un... Jā, un gan jau tu pats atdos, viņu satiksināt. Jā. Nu, jā. Man puika mācās tajā skolā, Hanzas. Kur viņi tur... Hanzas. Jā, Hanzas. Kur ņemās skolā, viņi tur, ja? kur tie ņemās. Nu, man... Nu... Sievas draudzinei dēls trenējas. Nodosiet, nodosiet. Bet Andris mums atsūtīja video sveicienu. Paldies, Ivo! Paldies, video sveicienu. Lūdzu, video Andris Rihards! Labvakar visiem PPK atbalstītājiem. Apsveicu jūs ar gada noslēgumu. Gada izlaušanās kaut ko man grūti komentēt. Tajā ziņā, tāpēc, ka no kurienes nevajadzēja izlausties. Un vienkārši mēģināju spēt nākamo soli. Un paldies par to. Paldies. Paldies arī tev, Andri. Gan jau mēs vēl tiksimies kādreiz dzīvajā, bet šis gads pagājušais ir bijis ļoti dažāds. Tāpēc, ka kārtīgā pasākumā es lūkšu visus klātesošos piecelties un ar klusuma brīdi godināt aizgājējus. Labi, tas bija ātri. Man par vienu tikai žēl, ja godīgi tur klubiņu. Jā. Es zinu, par kur tādu veselīti. Jā, bet, nu, kā saka... Kas tālāk? Nu jā. Nākamā nominācija ir gada sāpe. Jeb vecais? Zābaciņš. Šī ir Latvijas literatūra, jā? No kurienes tas ir? Jā. Es teiktu tā, ka vispār dzīve... Dzīve nevienmēr ir tik saldi brīži, kā mūsu smaidi. Nē. Šajā nominācija varētu raksturot Klāva Elsberga vārdiem. Rūgts ir ne tikai analgīns, bet arī dzīve, ziniet. Nominēti FK Ventspils. Aiziešana pa skuju taku, viens no vecākajiem un stabilākajiem Latvijas futbola klubiem, līdzībās runājot izgāja pagalmā spēlēties, sapinās ar sliktu kompāniju un... Jā. Bēdīgi. Otrs arī nav tik bēdīgs man. Riga FC fiasko Gibraltārā, bet bēdīgs tiešām tā bija ironija. Es domāju, ka šī bija lieliska iespēja, laikam pēdējā laikā labākā no visiem Latvijas klubiem, lai tiktu tajā Eiropas grupu turnīrā. Un visi jau tur pēc kuras? Pēc Maltas teica, ka visi Riga FC ir grupā. No principā pēc izlozes visi jau apsveic, Džeki, jūs esat jau tur, tas ir kāds puteklīts jāpārkāpj. Bet jā. Jā. Un trešais? Trešais ir virslīgas kalendārs. Diemžēl, Maksim, diemžēl. Virslīgas kalendārs, kas sabēdz baudīt prieku virslīgas ļoti daudziem. Vismaz fantasy noteikti, jo kārtas mainījās. Vienā brīdī mums ir 10 komandas, tad ir 9 komandas, tad ir 8 komandas, tad ir 7, atkal 8. Labi, ka ne 6. Jā, un beidzam ar 7 komandām, un kas ar ko spēlē nevarēja saprast, un nu, es saprotu. Grūti salikt to visu tā kā jēdzīgā secībā. Covid, visu šitā, bet, jā. Nu, tas bija... Drausmīgi. Slikti. Šo balvu bija jāpasniec BetSafe pārstāvim, bet veselības problēmas. Visi grūtā laikā dzīvojam. Neieradās, tāpēc paziņosim mēs. Uzvarētājs ir... Nu, neskan? Viss beidzās mūzika. Intriga. Šīs nominācijas uzvarētājs ir vecais Zābaciņš. Šogad mūsu līdzutēja vērtējumā ir... Riga FC Gibraltārā. Zin kā, man pat bēdīgi, ka pa Ventspili neviens nepārdzīvo. Nu, redzi, tā ir, ka tu Ventspils visu laiku visu blakus, jā. Un tā kā, nu jā, beidzās, bet šeit, es teikšu godīgi, kad tā spēle Rīgai Gibraltārā beidzās, raudāju es gāju uz mājām, es redzēju, ka rauda akmeņu ielu malās, ja? Rauda sētnieki, visi raudāja. Es atceros to strīmu ar Arkādiju un Edmundu, tur arī viss bija bēdīgi. Bet saņemt balvu nevarēja šodien no Rīgas FC klātienē, bet Kriš Upenieks, preses dienesta pārstāvis, priekšnieks, boss, ierakstīja video no Skonto stadiona. Lūdzu, Kriš!
Sveiciens visiem no Skonto stadiona. Redzam, ka sniegs ir, tāpēc laika daudz nav. Jāiet mums visiem kopīgi jau tīrīt un jāsāk gatavoties jaunajai sezonai. Esam uzvarējuši nominācijā Gada sāpe. Nu, savā ziņā tas arī ir novērtējums mums. Tātad uz mums lika lielas cerības cilvēki. Šoreiz ne līdz galam šīs cerības mēs piepildījām, bet atceramies arī pa pāris kausiem brigāde nu, no Maltā, kad bijām sekojām līdz, kā jūs mūs atbalstījāt Rīgā, un tā bija laba atmosfēra. Tā kā novēlu visiem sirsnīgus, jaukus un ģimeniskus svētkus, galvenais veselību, un nākamajam gadam saglabājam to pašu azartu, to pašu tādu intrigu un aizrautību pret futbolu, un tiekamies jau pavisam drīz futbola stadionos. Paldies! Paldies, Kriš! Paldies, Krišam, un tiešām Rīga ir nepieciešama, lai viņa ir spēcīga un stipra. Jā, mums palūz austiņā teica, nelūram tajā teļa kā uz sevi, skatāmies kamerās, ja? Ok. Tur ir kameras. Nē, nu, saproti, nu, ja nav spoguļa mājās... Man pirmo reizi smokings, kā es varu nesatīties uz sevi? Bet paldies Krišam par tādu burvīgu frāzi, kā par to labo atmosfēru, jo mums šatā valda tāds, nu, gan jau daļa patiesības tur ir, kāda uz Rīga FC cilvēki iedeļ lielas naudas, taču RFS visi pa mazāku naudu, jo tur ir laba atmosfēra, nu. Nu, tā ir. Atmosfērisks video. Ejam tālāk. Kas mums šatā notiek? Ā, čatā. Varam kas čatā paskatīties. Čatā? Ir jautājumi. Gameri. Tūlītās. Tūlīt scenārijas bija, nu. Čatiņā. Nav nekā. Labi. Nekā nav, neko neraksta, ja? Ejam tālāk. Gada pārsteigums. Kas ir pārsteigums? Kā tu vari vispār raksturot sportā pārsteigumu? Mans pārsteigums bija tāds, kad es iepazinu tevi Jurī Žigājevu. Un es domāju, nu sportists, es reāls viņa fans biju, ja? Un ālu dzerta kā traktors reāli. Kā viņš varēja paskriet, tas, es nezinu. Tas bija pēc futbola, vai nemulsini tā. Jā, gada pārsteigums, tas par kura spēlētāja vai spēlētāja sniegums lika mums bišķi tā ko? Negaidīju, ņiždāļi. Klausies, pārsteigumi bija daudz šogad, tiešām. Bet tie trīs, kur tika nobalsoti. Tie ir mūsu Patreon. Es saku, viņiem bija tāda privilēģija izvēlēties gan trīnieku, gan kurš uzvarēja. Tāpēc tie atkal neesam mēs, viss rokas tīres. Tāpēc pirmais nominants ir Latvijas izlases neiešķirti pret Turciju un Norvēģiju. Nu, tas bija tev pārsteigums? Zini, bija. Jo izlases kontekstā vienu brīdi man bija iezagusies jau tādu zināmu. Nu, es jau gāju, es atbalstīju. Mazohismas. Patika, ja? Bet tas bija tāds mazohismas. Nu, vai, nu, zemāk jau nav kur, nu labi. Ja? Nu, zaudēs, tas jau nekas tas normāli. Uzvarēs, tas vai neišķirs, tas būs pārsteigums. Kurš no šiem vairāk tev pārsteidza? Turcijā vai Norvēģijā? Norvēģijā. Un abi, starp citu, abi izbraukumā. Jep. Ne, Norvēģijā man bija tiešām pārsteigums, ņemot vairāk spēli, kāda bija Rīgā. Holands nebija. Nu. Vienā cilvēkā tik daudz spēka. Davai, ejam ātrāk. Ejam tālāk. Kā otrs ir nominēts, Rihards Matrevits. Jā, ar iesauku. Zini viņu iesauku? Zinu. King Kongs. Es ceru, ka nāks šajien cilvēks no Valmieras, un tad paprasīsim viņam, kāpēc viņam tāds. Jo King Kongs ir divus metrus garš čalis. Nevar saprast. Kurš ir nemaldos 16 gadu vecumā tika no Babītes pārcēlās uz kuru klubu Anglijā? Septītajā līgā. Nē, sākumā jau bija normāls. Kurs. Nezinu. Labi, tu neko nezini. Bija kruti, un pēc tam Rihards, man liekas, krita zemāk, spēlēja zemāk, guva spēļu praksi tur 5. 6. Nu, ka raču beigās spēlēja pilnīgā pagrabā, un pēkšņi parakstīja līgumu ar Valmieru FC. Bet Valmierē šogad, skaties, cik viņa jauno vārdsargu, tur bija Reinis Reinholds, tur bija krievu vārdsargs, Ilef Farenko vai kaut kā tā uzvārds. Tur vēl King Kongs Zomers tur arī bija kādā brīdī, ne? Varbūt. Tur visus izmēģināja un beigās Rihards Matrevits. Matrevits, kurš manuprāt arī bija pagājušās sezonas virslīgas labākais vārdsargs. Es zinu, Žigājevam ir cits viedoklis. Viņš saka, ka šo titulu vajadzētu iegūt RFS Černjauskam, bet tas ir normāli, viņš ir RFS cilvēks. Nu, Matrevits the best. Ne tāpēc, man viss vienkārši komanda uzvar titulu, tātad labākie spēlētāji ir tur. Nu, labi, labi. Viss. Un trešie ir U17 izlases iekļūšana elites raundā. Jūs teiksiet, nu, līdz šim arī bija U17 un U19 iekļūšana elites raundā, ja es nekļūdos. Bet kā? Tur tur bija 0-2 Zviedrijā un beigās 2-2 un tā ģērtu, atceries? Tas emocijas Kangars, man liekas. Alans Kangars no Alans Netis. Alans Kangars parādījās video,
sociālajos tīklos, kur Džeki tiešām priecājās no sirds, un man bija tāds, wow, izkapāja, paņēma, jā, esmu pārsteigts, jo principā, pirms tās spēles pie 2-0, točne, es biju viņus norakstījis. Tur finiš bija, jā, bet novēlēsim U17 uzvarēt arī šajā nominācijā un arī tālāk. Bet atzīmēšu, ka šajā nominācijā bija visīvākā cīņa. Starp pirmo un otro vietu balsojumā bija tikai viena balss, un ja tev liekas, ka nevajag iet uz vēlēšanā vai par ko balsot, jo mana balss jau neko neietekmē, tad šoreiz šī viena balss ietekmēja ļoti daudz. Es nobalsoju pēdējais. Es arī. Nu, netaču. Balvu pasniegs Eduards Emsis, Latvijas izlases nacionālās izlases spēlētājs, kuram šobrīd joprojām rīt sezona Armēnijā, tāpēc sveiciens no Eduarda. Sveiki Latvijas futbola līdzjutēji un pa pārskausiem skatītāji. Man šogad ir uzticēts tas gods paziņot uzvarētāju nominācijā gada pārsteigums, uz kuru tika izvirzīta Rihards Matrevits. U17 izlases iekļūšana elites raundā. Un nacionālās izlases neizšķirti pret Norvēģijas un Turcijas izlasēm. Un es ar vislielāko prieku vēlos paziņot, ka uzvarētājs un apbalvoju iegūst. Rihards Matrevits. Apsveicam. Priecīgus Ziemassvētkus. Labi, labi, to jau visi teiks. Priecīgus Ziemassvētkus tev arī. Man vienīgai viņš atgādināja vienas lielu valsts prezidentu jaungada apsveikumu. Kuras? Krievijas. Ā, jā? Lūdzu. Rihards Matrevits, lūk, te tu esi, te ir tavs diploma un arī Aliņš tev būs, bet arī Rihardam ir, ko mums teikt. A, kur viņš ir? Viņš ir, tu redzēsi, kur viņš ir, tur ir labi, kur Skaisti. Viņš ir. Ok, skatāmies ekrānā. Video. Sveiciens visiem klātesošajiem un arī Eduardam par lielisko ievadu klipu. Esmu pagodināts saņemot šo apbalvojumu, tā kā paldies visiem. PPK community, jā, par to, kad novērtēt mans sasniegums šo sezonu. Nu jā, protams, šī droši vien bija vislabākā sezona manā karjerā Valmieras klubā, un tā kā paldies viņiem par to, kad viņi padarīja to visu iespējamu. Un, protams, es arī esmu pavadījis labu laiku kopā ar Latvijas izlašu šogad, un ceru, ka tas arī tikai izlabosies. Mums ir plāns jau nākamajai sezonai, ko mēs strādāsim, ko mēs darīsim, tā kā es domāju, šīs apbalvojumiņš man būs tāda kā papildus motivācija, lai es varētu būt labāks nākamajā sezonā. Tā kā paldies jums visiem! Rihardam patīk, laikam, skatīties uz sevi un rādīt, kur viņš ir. Tālāk šodien liela diena pa pāris kausiem komūnai, projektam, sauciet to, kā gribat. Šodien ir pa pāris kausiem singla pirms atskaņošanā. Grupā, kā jūs esat? Zakaba? Kā kur reiz, vai Gapolieri vai Zakaba, tas ir, nu... Es ļoti ceru, ka... Es būšu atklāts, es teikšu godīgi. Mums budžets minimāls, jāuzstājas, jāspēlē savējiem. Nu, loģiski, nu, pa brīvu, kas spēlēs draugi, ja? Un domājām, man nebija variantu. Es man varētu spēlēt, no, bet no Gapo un Zakaba jaunajām gabaliem visi tā, nu, visi nelīmējās kontekstā iekšā. Tad no aizvakar ļoti ātri uzrakstīju kaut kādu tekstiņu. Mēs precīzi 10 minūtes to izmēģinājām. Un tagad mēs... Ok, 20 minūtes izmēģinājām, ja? Un tagad Dievs dod mums to atcerēties. Bet jā, veltījums mums visiem! Otra dienu vakaros mēs tiekamies ekrānos. Bet, kad zāle izdīgs zaļa arī stadionos, visi kopā vienā elpā, visi kopā vienā balsī mēs ar tevi pāris kausiem un visi kopā sauksim. Hei! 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 Mēs ar tevi pāris kausiem un visi kopā sauksim. Hei! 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 Hei!
kopā varam mainīt lietas, lielākas kā pašiem liekas. Kabinetos, stadionos, pašos, pašos pamatos. Visi kopā, vienā elpā, visi kopā, vienā balsī. Mēs ar tevi pa pāri skausiem, un visi kopā sauksim. Hei! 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 Mēs ar tevi pa pāri skausiem, un visi kopā sauksim. Hei! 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 Mēs ar tevi pa pāri skausiem, un visi kopā sauksim. Hei! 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 Mēs ar tevi pa pāri skausiem, un visi kopā sauksim. Hei! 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 Mēs ar tevi pa pāri skausiem, un visi kopā sauksim. Hei! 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 Paldies, šī bija muzikālā pauze! Mani dzird? Tevi dzird? Nezinu, es slēdzu savu miķjārā. Slēdzu savu miķjārā. Es ļoti ceru, ka šī kļūs par papāris kausiem himnu kādreiz. Es teikšu godīgi, jā? Tā bija šī. Tu ne to miķi paņēmi. Cik mums daudz mikrofoni? Budžets neierobežots. Jā, nu kā saka, tur jāpieslībē kaut kas ir vēl, jā? Bet nē, jaudīgi var skanēt. Nē, jo man liekas tā piška, ka tajā komunā mūsējā man ir tās iespējas, ka ir tas spēks, ka mēs varam ietekmēt un mainīt lietas mūsuprāt kaut kādas uz labo pusi. Un tas spēks, varbūt mēs viņam bišķi neapzināmies vēl, bet būs labi, būs labi! Pēc šī komentārus ielieciet, lūdzu, nu, mēs taču gatavi, tu tur bļauju ausī kaut ko. Lūdzu. Ar citiem runā. Dainis Sondors, Productions Audis tāpat kā Gobzema bus. Es ceru, ka rezultāts nebūs tāds pats. Rezultāts nebūs tāds pats. Šitas, jā, skaļāk šito var. Labi, brienam tālāk. Puškina balva pēc dziesmā mums ir literā. Es domāju, ka mēs esam vienīgā sporta balva, kur ir Puškins. Puškins, jā. Izstāsti, kas tas ir? Puškins, tas ir tāds, un kulis viņš dzīvojas. Balva. Tu man stāstīsi. Balva, jā. Tā balva radās pagājušajā gadā, kad bija ļoti populāri vēstuļu kari, kad rezultātus un punktus izcīnīja komandas ne tikai futbola laukumā, bet arī kabinetos. Bet tas nozīmē, ka ir ambiciozi cilvēki, kuriem nepatīk zaudēt, kuri cīnās līdz gālam, kuriem ir ambīcijas. Absolūts pārsūdz, jo vienu brīdi, man liekas, ka es apelāciju komisijas sastāvu LFF zināju labāk nekā izlases spēlētājs. Telpu izlases spēlētājs. Telpu. Pirmais. Tātad pirmais uz šo balvu nominēts duelis FC Noa pret LFF. Kurš beigās uzvarēja? Zini, man liekas, tur vēl vēsturi strīdās, kas, kur jau kaut kam jāmaksā, kaut kas, nu, tur ir čakars, bet īsumā, kāds nezinu, par ko ir stāsts. Komanda, kura atklāti atļāvās pārkāpt godīgas spēles principus un pat nekaunējās par to, ar to gandrīz puses sezonas juridiski duelējās ar LFF. Pielaiž sezonai, tad nepielaiž, tad pielaiž, bet liedz reģistrēt spēlētājus, tad diskvalificē dažus sportistus. Patiesībā Noā dueļu pretinieku bija ļoti daudz. Viesnīcinieks, piemēram, kuram nesamaksāju. Bijušie spēlētāji, PPK, LFF. Jā, mēs bijām pērkami. Viņi apņēmīgi duelējās visur tikai ar futbola laukumu. Mēs bijām pērkami. Jā, mēs bijām pērkami. Es patiešu godīgi, jā. Mums pirmā stadionā šīs komandas vadītājs teica, cik jums maksā par to, ka jūs mūs te tā, nu, tā kā slikti par Noa runāt. Cik jums maksā? Es samaksāšu un par jums slikti runās. Nu? Man ballē nauda ir. Ballē nauda ir. Labi, pietiks par šo. Otrie mums ir Nauris Mackevičs, BFC klubs pret Elksniņu, jeb Daugavpils domi. Nu, tur bija skaļi apgalvojumi presē, privātās sarunās, un pat vienā brīdī tur iesaistījās, cik es atceros, LFF un prezidents. Jep, un vienā brīdī pat, nezinu vai tagad, bet BFC pastāvēšana virslīgā bija, vai vēl aizvien ir uz tādas jautājuma zīmes. Cerēsim, ka viss futbola labā būs labi, un mēs šo komandu vēl redzēsim. Virslīgā jābūt Daugavpilī. Nu, vajadzētu. Un kā trešie šajā nominācijā ir nominēts Rangers, Delfu Rangers, Uldis Strautmanis pret Latvijas futbola federāciju. Šī, kā viņa filma bija, kad cīņa, nebeidzamā cīņa. Nebeidzamā cīņa, jā. Jo, kā teicis kāds dišprāts,
Strautmanis neļauj normāli strādāt un ar savām aktivitātēm pievērš sabiedrības uzmanību LFF izdarībām, bet biežāk neizdarībām. Un tas skaitē Latvijas futbola tēlam. Bet Uldis tikai turpina rakt. Uldis turpina rakt, tāpēc šajā nominācijā mēs gribētu, lai balvu pasniedz neitrāls cilvēks no citas federācijas. Laipni lūgti Kaspars Ciprus, Latvijas basketbola savienības ģenerāls sekretārs. Wow! Garākais cilvēks PPK vēsturē! Wow. Viņš jau garāks par tevi! Paņem to kasti, pagāj, tur vajag. Jurijs sūtīgi sajūtās. Divas tev vajag. Kaspar, prieks, ka atnāci futbolam vispār seko līdzi? Jā, sekoju. Latvijas? Mazāk izlasēju. Ok, ok. Un ko par šo nomināciju domā? Jums tādas cīņas mēs ir basketbola? Mums ir, bet cerams, ka nevajadzēs. Nevajadzēs. Kura bija tev skaļākā? Nu tā, saprotu, ka neseko tur dziļi Latvijas futbolu, bet par kuru esi dzirdējis visvairāk tā, no maliņas? Nu, droši vien, ka par pirmo, jā. Par pirmo, jā. No maliņas vairāk klausoties, par pirmo vairāk dzirdēju. Jums tādas cīņas ir iespējams vispār, principiāli? Nu? Nu, tieši tāds varbūt nē, nu, bet līdzīgas gan jau noteikti ir. Nu, cerams, ka viņas baigi neuzpeldēs, un nominācijas tāds nebūs. Ā, redz kā, ok. Cerams, ka neuzpeldēs. Labi, pārāk, mazais, kāp nost. Lec nost. Davai, vēlāk nu, noliksim. Es nezinu, ka tieši tu tiki liksies baigi forši šajā nominācijā, jo tiešām tu esi cilvēks no malas, ja? Cilvēks no malas, liels cilvēks, ja? Un kas ir tāda dīvainā lieta, ja? Basketbola federācija vada liels cilvēks, a futbola federāciju? Nē, drīz vadīs maziņš cilvēks. Nē, es ne. Arī maziņš vada. Es nepretendēju. bet nu ko, ļausim tev pasniegt šo burvīgo balvu. Un tu tur var pastāstīt par sevi. Tās ir divas minūtes tavas slavas. Jā, beidzot. Jā, pastāsti, kas basketbolā jauns. Kas basketbolā jauns? Kad jums ceremonija vakars kaut kāds, kad dalīs balvas un tā? Nu, drīz būs, jā, drīz būs. 23. Gadā mums būs 100 gadi. Mēs domājam, ka daudz dalīsim. Futbola federācija ir vecāka par jums? A kā tā var būt? Nu, es nezinu, tā droši vien sanāca. Bet, nu, ceram, ka arī nākotnē mēs kādreiz arī atkārtosim 35. Gada notikumus. Arī klasiskajā basketbolā. Jā, bet, nu, 3-3 basketbolā arī ceru, ka mēs kaut kādā atkārtosim. Jā. 3-3 šobrīd, 3-3 šobrīd ir galvenie medaļu vācēji, ja, basketbolā. Nē, nu mums ir vietējais čempionāts notiek, tur arī medaļas dala. Tur arī dala. Lūdzu, viss ļoti vienkārši, nekādu konveršu uz etiketes ir rakstīts uzvarētājs. Jā, nu tie ir mūsu kolēģi Latvijas futbola federācija un NOA. Un NOA, pirmie uzvarējušie. Un NOA, apsveicam, pāvu saņem Vadims Ļašenko. Sveiks, Artur, kur tu esi tagad? Kur ir Askolds Ūdriņš? Sveiks, Askold, kur tu esi? Kur tu esi, mans prezidents? Mēs arī neatradām Vadimu, bet tas, protams, ir joks. LFF šobrīd ir valdes sēde. Tieši kaut kur šobrīd Madonā. Latgalē. Jā, neviens nespēja ierasties. Latgalē, Madonā, tu. Oi. Latgalē, tu, Čangals, tu. A kas Eglaine, tu esi. A kas tas ir? tas ir Vidzeme. Nu, kā Rodšēm, dīvainā kārtā mums šodvakar ir šeit pasākums, un LFF atļaujas beidzot strādāt. Jā. Visu mēnesi Lunidzēnu, o tagad strādāt. Maleč. Nu, kas tas ir? Nu? Maleč. Bet vispār mēs attālināt dabūjām Vadim. Vadimu. Kas par varpūt tevi šo pusi, jo tu esi parāk liels aizsardz padomju. Tas nav grūti, bet tu to izdari. Labvakar, mīļie futbola fani un raidījuma skatītāji. Nu, pirmkārt, es gribētu atvainoties par to, ka neesmu klāt kopā ar jums, bet ļoti gribētos, bet sakarā ar to, ka šodien notiek valdesēde, Madonā diemžēl nesanāk. Es gribu pateikt liels paldies par to speciālu balvu. Mēs ar visu organizāciju gribam parādīt, ka ar to, ka mēs cīnāmies pret netiram spēlēm, un pret tādā veida organizācija vienmēr būs nulis tolerants. Un, protams, liels paldies LBS ģenerāla sekretāram Kasparam Ciprusam par balvas pasniegšanu. Es gribu to arī basketbola saimē novēlēt vislabāko un laimīgu jaunu gadu. Liels paldies uz tikšanos futbolā! Paldies, Vadim! Pamaniet to saigu, kas bija tur uz tā dīvā. Nē, tur galds arī bija, tur kā bankets nevis valde. Kaspar, es domāju, tu satiksies un nodosi šo balviņu, ja? Vadimam. Nu, satiksimies. Mums tur arī man labi ieceri, ka mēs varētu arī valdes sēdes vadīt kaut kur ārpus Rīgas. Vai ne? Jā, nu tā. Tas ir forši laba ideja. Tu nopietni saki tā?
ka ir ideja tāda ārpus Rīgas. Nu, man šobrīd radās. Okay, šī nebija, okay. Bet man liekas, tā ir laba ideja. Redz, kā neizveltīgi atnāca šajiet. Un Kaspars, starp mums starp arī viesēm ir virslīgas šefs Maksims Krīviņiec, ja? Un man liekas, ka virslīga produkts futbolā diezgan labi rūlē. Es domāju, ka jūs varat bišķi pakonsultēties tā kā arī kā to visu labo no šo varbūt pārņemt uz LBS. Nu, zinu, ka... Viennozīmēs. Es domāju, ka šo nelieks padomu. Noteikti paprunāsimies. Kaspar, paldies. Liels paldies tev, kā atnāci un veltīji laiku futbolam. Paldies jums. Nu, ej, meklē Vadimu. Ej, meklē Vadimu, jā. Nevienam. Uldis viņu neatrada, varbūt atradīs tu. Pirmā kauza ir garām. Nu tā, es ceru, ka nākošgad arī būs balva un LFF prezidents atnāks. Es ceru, ka būs cita, ka nebūs iesaistīt LFF šajā balvā. Tie gada dueļiem. Tas gan, tas gan. Bet nu, braucam tālāk. Leģendārā Latvijas sporta komentētāja vārdā nosauktā balva, jeb Kreipāna balva. Jeb? Spārnotais teiciens. Kāda nejauši izteikta frāze, kas bieži vien turpina dzīvot dienu, divas, bet retu reizi pārdzīvo mūža garumā arī pašu frāzes izteicēju. Mums, zin kā, mums Latvija arī šito pietiek. Tur bija grūti izvēlēties. Jā, nominēti. Krišjānis Kļaviņš. Jeb Bielī. Ar citātu. Viens Adlans ir 1000 Žigājevu vērts. Šis bija patīkami. Jā, no šis tveiciens Twitterī viņš ieguva otru elpu pēc tam, kad Adlans tika norobežos no futbola sabiedrības piespiedu kārtā. Jā, čau, Krišjāļi. Otrais nominēts šodien jau Andris Rīherts. Futbols ir ne tikai prieks, bet arī ciešanas. Es domāju, ka daudzi par šo zin. Paldies muzikantiem. Mums pat PPK ir baneris. Es domāju, šis ir ļoti raksturīgs Latvijas futbolam. Un trešais nominants – Uldis Rangers Strautmanis. Sveiks, Artūr! Kur tu esi tagad? Sveiks, Askold! Kur tu esi? Gatavs memju materiāls. Tur, kad Uldis intervijā LTV šo frāzi pateica, tur aizgāja memes un... Nu, tur bija, kur tu esi katrā dzīves situācijā. Balvu pasniedz nekā pārsteidzoša Anatolija Kreipāna vārdā nosaukta balva. Otru gadu pēc kārtas balvu pasniedz pats magistrs Anatolijs Kreipāns. Lūdzu uz ekrānu. Lietas teikt, ka māksla prasa upurus. Droši vien tā ir taisnība. Upurus ne upurus, bet lai kaut ko lielu sasniegtu, lai kaut ko paliekoši izdarītu, droši vien jānoiet garš, smags ceļš, jābūt apbruņotam ar pacietību. Nu, droši vien tie ir tie upuri. Futbols ir ne tikai prieks, bet arī ciešanas, tā teica Andris Rihards. Kaut kas kopīgs ir šajos teicienos, vai ne? Arī, lai futbolā un sportā kaut ko sasniegtu, ir kaut kas jāupurē, un droši vien arī ir jāaiziet cauri ciešanām. Tieši šis Andra Rihards izteikums arī ir topā aizvadītajā sezonā, lai Andrim ir liels futbola prieks nākamajā gadā. Paldies, paldies Anatolijam. Anatolijs, viņš atnāktu, bet jūs taču zināt, cik Anatolijs strādā un komentē vispēc kārtas šodien. Speedways, nē, Bundesliga. Ziemas Speedways, jā. Bet nu, Andri, ko tu teiksi? Andri, ko tu teiksi? Otra nominācija par izteicienu futbols ir ne tikai prieks, bet arī ciešanas. To es ņēmu no vecmeistara Giovanni Trapattoni, kurš teica trīs lietas saviem spēlētājiem. Ka futbols ir prieks, bet arī ciešanas. Un tāpat laikā vienmēr būs vēl viena iespēja, tāpēc jāpaceļ galvas un jāiet ir uz priekšu. Un varbūt to pēdējo nodaļu es neuzliku, neakcentēju, tāpēc, ka pirmās divas tajā brīdī bija, manuprāt, pašas būtiskākās un jāsaprot, ka abas tās lietas vienmēr ies roka rokā, bet vienmēr būs vēl viena iespēja, kur mums arī jācenšas arī izmantot. To arī novēlu visiem PPK atbalstītājiem, klausītājiem, kad jāpaceļ galvu un jāiet uz priekšu, un viss tas ir jāpārdzīvo. Paldies! Andris Rihards, rekur, jāatrot mūsu. Andri, tas tev. Mēs tevi atradīsim, vai tu mūsu, bet šo tu dabūsi. Leonards Raļāns raksta, ka Andris līderis pēc balvām. Jā, divas jau šodien. Tā kā atrodi mūsu, Andri. bet, zini, kas man patika, ka godīgi pateica, ka tas nav viņa izdomājums. Trapattoni. Es nebiju dzirdējis. Es arī nebiju dzirdējis. Bet varbūt Andris to pārvērst mūsu valodā saprotami. Bet nu, čatā kaut kas mums ir, gameri. Kaut kas interesants.
Mēs jau neskatāmies tās ekrānā, mēs jau nezinām, ko tu rādi tur. Mums šodien būs arī speciāla balvas sportacentrs.com, lielākais sporta portāls Latvijā, izdomāja savu speciālu balvu. Par ko Par būs ko? Šī nominācija? Es domāju, ka sporta centra, teiksim tā, es to varu formulēt šo, teiksim tā, tāds davai. Sporta centra guru Monstrus. Radošais prāts, jeb galvenais redaktors Jānis Celmiņš mums to pats pastāstīs. Jāni, lūdzu! Jāni, speciāla balva no sporta centra. Jep. Nu, es jau, mēs esam sagatavojuši tie kasi jau rekuši. Miķi, es tev iedošu, pagaidi. Lūdzu, te būs Miķis tev. Sveiks, Jāni. Reku vēl šitas te ir, jā. Labvakar, Jāni. Labvakar. Kas par speciālu balvu? Kāpēc tā gribējās kaut ko uzdāvināt? Nu, laikam jau tev gribējās, ne? Nu, nē, nu, labi, okei. Okay. Nu, jā, nu, bija mums doma, protams, ka jāiebieš jauna tradīcija, vai ne? Jūs jau teicāt, ik gadu. Es ļoti ceru, ka arī šī balva, jūs pat tradicionāli balva, vai ne? Un, nu, gribējās mums izcelt tādu, laikam, spilgtu rakstu, kas ir bijis sporta centrā, vai ne? Un mums skaidrs, ka tādu daudz ir bijis. Tur es, laikam, varu teikt, paldies futbola nodaļai, Edmundam, Arkādijam, Agrim. Tur droši vien to sarakstu var turpināt un turpināt. Un, nu, paskatījos es lasītākos rakstus. Jā. Jāsaka, bija daudz labi raksti. Jāsaka gan, ka par spēlēm kā tādām ir pamaz. Par ko? Jūs te ļoti daudz pieminējāt. Jā? Klusuma brīdi mēs varam pieminēt. Ventspils aiziešana, Noa, ļoti daudz virsrakstos. Mm-hmm. Bija arī labās lietas, bija arī nešķirt pret Turciju Daiņa dzimšanas dienā, ja nemaldos, jā, bija Daiņam jubilēja tajā dienā, manuprāt. Nu, pat ja nebija, viņš svinēja. Jā, viņš svinēja, jā, tas gan. Bet balvu mēs, es varu šobrīd, jā? Jā, protams. Balvu es gribētu pasniegt diviem puikām. Jāni. Jā. Panās mūsu blakus. Mums tur režisors ir slēgts. Mums tur visāds bildīts, Aivars nakts nav gulējis sataisījis, lai redz. Labi, bet tas ievadiņš varbūt no manis. Jā? Kāpēc tieši šiem puikām liels pasākums 2020. Gada Eiro, vai ne? Liels. Pasākums milzīgs, jā. Vai ne? Latvijā tā nedomā, bet jā. Nekas. Cristiano Ronaldo arī turpat blakus ir, vai ne? Turpat blakus stāv. Raksts, starp citu, arī top 3 lasītākais šajā gadā. Futbolā vai vispār? Futbolā. Ah, futbolā sadaļā, jā. Tā ka es domāju, ka es to sveicu zem pūri ilgi neturēšu, vai ne? Davai! Izrādās, ka mūsu puikas bija arī Euro 2020, vai ne? Un Mārts Sošs, Jānis Ikaunieks, satracina sociālos tīklus. Okay. Portugāles izlases krekliem. Okay. Wow! Bet Džeki, bet... Man patika tas cepiens, man patika, tas ir ārprāts vienkārši. Man ir jautājums, kā jūs domājat, kāpēc viņi, kad izdzirdēja par šo apbalvojumu, negribēja ierasties un negribēja ierakstīt video? A viņi nav, ja? Nav. Es būtu uzvilcis to portugāles kreklu atnācis, nu rekāds man viņš foršs. Bet kas interesanti, tad mēs arī aptaujā lejā apakšā zem raksta prasījām jā. Cilvēkiem, nu atbalstat, noliedzat un tamlīdzīgi, tad absolūtais vairākums viņus, nezinu, tur neapvainoja, neteica, okay, ka tas ir slikti. Bija okei, okay, jā, uzskatīja, lasītājs uzskatīja, ka bija okei, okay, tā kā es nezinu, jūs prasat man personisko viedokli. Bet tajā aptaujā bija arī variants, tā kā man pofīgi, jā. Bija, protams. Un, kad 400 cilvēku uzspied, man pofīgi. Izlasīja rakstu, atvēra rakstu un vēl jānobalso, jānospiež poga. Man pofīgi, man neinteresē. Jāni, liels paldies tev. Es domāju, ka šī būs ikgadēja tradīcija. Paldies jums. Un izvēlies vai nu Mārcim vai Jānim šo. Un kam garšo vairāk alus no viņiem, kā domā? Tavuprāt. Es domāju, ka Jānim. Nu Jāņos tagad dzerau daudz vairāk, man liekas. Jā? Clever. Okay. Clever move. Okay. Nu, tu atradīsi vai mēs atradīsim viņus? Es iešu viņus meklēt. Okay, tu vai viņus meklēt? Alus bundžiņu. Paliekam katrs, kā saka savā. Jūs pats, ja? Sarunājas. Tikai pats ni. Paldies arī šiem kungiem, kas, manuprāt, futbola sakarā dara fantastisku lietu. Labi. Paldies. Davai, to... Mēs zinām, mēs esam labi, nevajag. Konvertīt, ienesi un es. Davai. Paldies Jānim Celmiņam, sporta centrs. Paldies. Davai. Uzskačā, Džek, uzskačā. Mums ir vietas no saulainām zemēm. Jamaika! Ai, labi. Tā, mēs tuvojamies galvenajām balvām, ne? Mēs lēnām tuvojamies galvenajām balvām. A mums ir sveicējs? Mums tur ir tas, kam jābūt. Ir. Ļoti labi. Nākamā... Pasmējās. Nākamā... Balva nākamā nominācija. Ļoti svarīga, manuprāt, jo tā ir gada spēlētājs. Latvijas izlasē. Jā, jo futbols tas ir komandas sporta veids.
Un komandas to mehānismu darbina daudzi, daudzi mazi zobratiņi. Ja? Bet kurš no šiem zobratiem līdzutēji prāt ir... Kuram no šiem zobratiem līdzutēji prāt ir bijis tas... Lielākā nozīme? Jā, lielākais griezes moments, es pat teiktu. Kurš ietekmē vairāk spēli? Komandas spēkā, jā. Kurš ir Latvijas futbola izlases slavākais spēlētājs 25. Pagājušā gadā? Jā. Mūsu cilvēku futbola mīlētāju, izņemot Oļegu, vērtējumā. Pirmais, Vladislavs Gutkovskis. 7 spēles atlases turnīrā, 3 vārti, paveic arī lielu melna darba apjomu, tiešām viens no līderiem. Roberts Ozols. 10 spēles šajā gadā. Stabils sniegums. Līdzutēji atmiņā palicis visspiltāk laikam pēc spēles Norvēģijā, kad turpināja rasiņainu seju. Turcijas nacionālais varonis. Jā, populārākais Latvijas futbolists Turcijā viennozīmīgi. Ja būtu šāda nominācija, viņš šo balvu dabūtu. Twitterī rakstīja, ka Turks kaut kāds, ka tagad šobrīd viņam pa brīvu visu viņam Turcijā. Un trešais ir RFS pārstāvis Roberts Savaļnieks. 12 no 13 šī gada spēlēm izlasē svarīgs vārtu gums pret Turciju. Izlases motors, ne? Izlases motors, jā. Es neprasīšu, par ko tu balsoji. Bet es aicinu šo balvu pasniegt Latvijas sporta apskatnieku, amerikāņu futbola speciālistu, iespējams vēl kāda eksotiska sporta veida Latvijas izlases dalībnieku, ja tur ir maza konkurence, Rudolfu Kugrānu. Viens. Ā, es pats vēl nedzirdēšu mikrofonā. Kugra? Jā. Paspēj. Paspēju. Kā Vefs nospēlē? Vefs uzvarēja, kāds aplausa Vefam. Yeah! Tas ir basketbols. Jā, nu kās. Bumba, cits sporta veids. Tā nav rena, viskārtībā. Ok. Un gada spēlētājs Latvijas izlasē. Paga! Nē, vēl ne? Tavā versijā. Manā versijā. Nu, man patīk tā pārstāts, nemaloši. Tas kaut kā. Mēs tev vārtā varam. Es domāju, ka man kaut kāds pērtības tam uztaisīs, kas viņi pajokoši. Kugra, vēl ceturtais bija ļoti tuvu. Jāpasaka, Roberts Uldrikis bija tuvu, četrinieku. Nu, nē, viņš ar to žestu sev nogalnāja. Nu, pārāk lecīgi, pārāk lecīgi. Ar citu, Kugra, cik tev gadi? 30. Rudolfs ir tas cilvēks, kas 30 gados uz Latvijas izlases futbola spēlēm iet ar tēti. Tas bija ļoti patīkami, tiešām. Tas bija krustā. Un krustā. Un krustā. Ok, davai. Tātad, gads spēlētājs Latvijas izlasē 2021. Gadā Roberts Savaļnieks! Roberts ir Latvijas čempions, kausa ieguvējs, parakstījis jaunu līgumu, droši vien ka lielu. Viskārtībā dzīvē viņš ir kaut kur ārzemēs, kur ļoti skaisti, un viņš ierakstīja video sveicienu, Kugra, arī tev. Skatāmies. Labdien visiem. Man te ienāca ziņas, ka uzvarēja kaut kādā nominācijā pa pārskausiem. Gribētu pateikt paldies čaļiem no pa pārskausiem, ka nominēja man šai balvai. Un, protams, visiem tiem, kas par manim balsoja. Jā, laikam, baig daudz nav ko teikt. Patīkam saņemt balvu no čaļiem, kas ir eksperti gan par aliņu, gan par futbolu. Tā kā mēs zinām, ka labākie eksperti ir tie, kas dzer alu divānā pie televizora un komentē spēles. Tie zina labāk, kā jātrenē, labāk, kā jāspēlē. Un ja viņi tevi izvirs balvai par kaut kādā nominācijā, tas divi tik patīkam. Tā kā paldies visiem un jauku vakaru. Aplausi Robertam! Yes! Okay, un tagad es uz brīteņu pārņemšu, jo man palūdza Karēļins ar Žigājevu mazliet paraustot Latvijas virslīgu. Visi saprotam, kas ir rausts. Es mazliet pasmējušos par Latvijas futbola virslīgu, bet sākumā, protams, arī par pāris kausiem. Jūs fantastiski kopā izskatāties. Jūs izskatāties pēc klases biedriem 9. Klases izlaidumā, kur Karēļins ir palicis uz 2. Gadu 3 reizes. Tā tiešām lieliski. Un Karēļiņ, paldies, ka tu sāki būt sporta eksperts, jo kad es sāku vadīt ūdensdzējus par basketbolu, visi man nodirs, tā kā, ko komiķis runā par basketbolu, ko komiķis par sportu, bet kopš tu sāki, man visi liek mierā. Viskārtībā, Žiga, tevi es gribētu apsveikt, tavs otrs raidījums, Goals uz štanga, izcils nosaukums, kā tu izdomāji, malacis, tā kā, es ceru, ka tu saprati, ja? Žīga. Žīgas ģimenē viss ir forši sadalīts pa posmēm. Līdz 30 gadiem sportoja viņš, pēc 30 gadiem viņa sieva, viskārtībā.
Tur viss ir izdomāts. Pa pāris kausiem skatītāji, man jūs patīkat, jo jūs arī esat tādi dziļi sporta draugi, dziļi futbola draugi. Un var redzēt arī pēc visa, ka jums patīk dziļas futbola sarunas padziļināt par sportu. Un tieši tāpēc pa pāris kausiem skatītākais video ar interviju ar Kugrēnu un Bāliņu. Bujakā! Man ir jāiedod vēl viena balva, kas nav sarakstā, man arī speciāla balva. Gada Mironis. Šo balvu dabū visi pasaules futbolisti izņemot Štolcers. Tā kā aplausi, jā. Bet, kas notika daudz sklumīgas lietas? Pirmkārt par Noā. Par Noā viss runā. Tā kā Latvijas futbola federācija pret Noā izturējās tā kā populārā klases biedra un pret nepopulāro klases biedra. Nu, tu vari nākt uz ballīti, davai nāc pie manas ciemos. Klausies, Noā, es tomēr izdomāju, ej, Dievs, tu nevari nākt pie manas ciemos. Nu, labi, atnāc tomēr. Tā kā, ne, zini, ej projām. Tā kā tāds bija attieks. Bet, kas notika vēl sklumīgs? Gauriš dabūja diskvalifikāciju, vai ne? Par to mēs varam visu tādu. Jā, bet tas nenozīmē, ka viņam ir jāpaliek bez darba. Viņš var būt futbola kluba Ventspils direktors. Bet jā, mums virslīgā bija savs gobzems. Jūs zinat, kāds gobzemam ir raksturs. Gobzemam patīk visu laiku apsolīt, kad rīt kaut kas sāksies, vai ne? Tā kā bija 18. augusta protests, viņš teica, tas ir tikai sākums, sāksim ar rododendru. Pēc rododendru viņš saka, sāksim februārī. Mološ bija vienkārši gobzems futbolā. Viņš visu laiku arī Liepājā teica, hei, mēs ieskrienamies, šis ir tikai sākums, to es atlaistu, okei, okay, atā. Tā kā viss kārtībā. Bet futbola klubs Riga FC, ir kārtīgi Latvijas komanda, jo viņi tāpatās kā Latvijā saprot. Latvijā prezidents ir tikai reprezentatīvā statusā. Viņi tā izturās pret saviem treneriem. Tā kā, kāpēc jūs mainat tos trenerus? Vienkārši paņemat aktieru Rihardu Leperu un būs nice. Tā kā, iemāciet Rihardam Leperam darīt šīs klasiskās lietas, kā, un jums būs treners. Un tā kā, kāpēc jūs mocaties? Jums viņš nav vajadzīgs. Bet... jā, kas vēl man likās, tagad es redzēju pirms daudziem gadiem, kā čempionu tituls tiek svinēts. Arkādijas rezervas laukumā man likās, hei, šo nekad nepārspējas. Un tad čempionu tituls tiks svināts Celtniekā. Tā kā. Man draudzene redzēja, kā skatos šīs svinības, viņa prasīja, kā, o, tā ar ko 70. Gada filmu par futbolu? Nē, tā notiek tagad. Tā kā, jā. Tā, un kāpēc Daugavpils? Ā, nē, mūs izmetīs no Celtnieka stadiona. Tas ir labākais, kas jums varētu notikt. Tā kā, labāk tajā Speedway laukumā to darīja. Come on! Bija pandēmija, un visu pandēmijas laiku mums sanāca pavadīt mājās. Un tad es izdomāju, ar ko salīdzināt futbola klubus, es izdomāju, ka Latvijas virslīga ir viens poģītis. Un visi klubi ir kaimiņi pat dzīvokļiem. Un kādi dzīvokļi, kādi kaimiņi būtu katrs klubs? Piemēram, Meta būtu tas studenta kopmītis, vai nē? Viņi katru mēnesi viņiem draud, mēs jūs izliksim, beigās viņi sakrapaļīja naudu, okei, okay, jūs varat palikt vēl vienu mēnesi. Tā ir Meta. Spartaks ir Airbnb, ļoti iecienīts afrikāņu turistiem, kas grib tikt tālāk. Tā kā tas ir, tu pat neiepazīstēs ar tiem, kas dzīvo Spartaka dzīvoklī. Liepā ir tas dzīvoklis, kas visu laiku urbi kaut ko, tā kā tev mums nav miers, jo viņš visu laiku remontē to savu dzīvokli. Sākumā mēģinājuši sērbi, viņiem nepatika, mums saka Baltkrievu meistars arī nepatika, tā kā viņi vienmēr izremontē, atnāk sieva mājas, nop, man nepatīk remontējumi vēlreiz, un viņi ir tie kaimiņi, vienalga, kad jums vienmēr urbsais sienas, vai ne? RFS ir vienkārši garlaicīgs čals uzvalkā, ar kur tu pat negribi iepazīties, tā kā viņai nekas interesants nav, viņam ir Audi, laba mašīna, tā kā laimīga ģimene, ej, dirs, tu esi garlaicīgs priekš manis. Daugavpils ir tā, kas dzīvo tā kā pretīgā dzīvoklī, bet negrib, lai viņus izmet. Viņi turās, nē, mēs maksāsim vairāk, ko nopietni, jā, labi, tikai atstājiet mūs. No ir tiem, kuriem tu paprasi maksu jau pa pirmajiem 4 mēnešiem un tikai tad, lai diekšā dzīvoklī. Rīga ir tie, kas ir noierējuši tā kā penthouse pēdējā stāvā, bet viņi uzvedās pretīgi. Viņi ir skaļi, viņi ir ballējās, viņi ir lecīgi, viņi reiz gadā brauc uz Dubaju atvaļinājumā, kamēr tu brauc uz Paskaju taku Valmierā vai, ne, vai paintball Valmierā spēlē, tas Lizertex laikam, kas tur ir. Un tā kā arī tā dzīvokļa vīrs visu laiku maina savas sievas, tā kā sievas visu laiku mainās, bet viņam ir uzticama mīļākā no tukuma. Un Valmiera. Kāds Valmiera ir dzīvoklis? Valmiera ir tas dzīvoklis, kur tētis Tamas nezin, cik plānas ir sienas. Tā kā jūs dzirdat, kā viņš audzina tos bērnus. Tā kā jūs dzirdat, ka viņš uz viņiem kliedz. Viņš sīt, bet tad viņš iznāk trepi talpā. Pupsiki, pupsiku un bērni. Jā, ok, paldies, tas man arī viss labi. Paldies, Kugra, tas bija burvīgi. Vai, Kugra, kurām no šiem kaimiņiem tu pats gribētu blakus ievākties? Ā, šitais nav īsti.
Tas ir īsts, īsts, īsts. Ok, es, tāpēc, ka viņš šeit ir tamazam. Viņš tevi audzinātu? Viņš man audzinātu. Man neviens cits nekad nav sauc pa pupsiku, un es to gribētu. Un starp citu tamazam balvu par labāko Instagram pasaulē. O, jā. Jā, ok, aplaus. Pārtulkoju. Kugrā, liels paldies, ka veltīji laiku futbolam VFS čempions, ja? Ventspils vēl... Ah, Ventspils, vari pareklamēt spēli 18. datumā VFS Ventspils. Nu ko, paldies, Rudolf. Žīgi, tev nepareizes miķis? Kā nepareizes miķis? Ah, šitas viņam bija? Sorry. Nu, sorry, šitas tos miķis ir. Šitas, nu, tas ir normāli, jā? Normāli. Mēs te mainījamies lūšā kaimiņu ar sievām. Tā. Pirmā reize. Nominācija. Gada ārzemnieks Latvijā. Legionāri, cik svarīgi legionāri, kā domā? Šogad bija. Šogad, nu, bija ļoti svarīgi legionāri, jo pamatā, ja neskaita Kroli, priekšējā līnijā, nu, pamatā visās komandās spēlēja to pirmo vijolu, tomēr ārzemnieki. Bet kvalitīvi legionāri ceļ mūsu virslīgas līmeni, manuprāt. Ok, es arī tā domāju. Pirmais, kas mums te bija pirmais? Nominēti, Žiga. Ļipušķeks. RFS aizsardzības balsts. Produktīvs gan aizsardzībā, gan uzbrukumā, un patiesībā viņš varētu izcīnīt ne tikai Latvijas kausa un čempionu titulu, bet arī kādu UFC cīņu. Cipa Žostkīs, jā. Žostkīs, ar daudziem daudziem nepatīk. Otrais, Tomas Šimkovičs, RFS kapteinis, 33 gados, nu, laikam parādīja labāko, ko mēs redzējām no viņa spēles, kamēr viņš ir Latvijā, īsts līderis. Un Lionels, nē, Messi, Vamba. Lionels Vamba, Spartaka līderis, viņam ir čujs, ņuks un poņa, kā bumbu nogādāt vārtu tīklā. Virslīgas rezultīvākais spēlētājs. Ko vēl var teikt? Jā, viņš diezgan labi iedzīvojās tajā Spartaka Airbnb dzīvoklītī. Jā, un vasarā viņš, kā mēs zinām, sāka sist līdz vasarai. Golus. Ā, tas labi. Nekaimiņus. Ok, kurš pasniegs balvu? Balvu pasniegs legionārs, latviešu legionārs KHL rindās Vladivostokas admiral spēlētājs Latvijas izlases hokeja izlases uzbrucējs Rihards Bukarts. Sveiki cienējamie futbola draugi. Man ir tas gods šogad paziņot gada ārzemnieku virslīgā. Pat zinu, cik grūti ir būt ārzemniekam, jo pēdējos 10 gadus spēlēju tieši kā ārzemnieks. Un nominācijā gada ārzemnieks virslīgā tiek nominēti Žiga Lipušķeks, Lionels Vamba un Tomas Šimkovičs. Un šīs nominācijas uzvarētājs ir Tomas Šimkovičs. Поздравляю тебя, Томас, с твоей победой. Большой молодец, долгой тебе карьере, главное, самое без травм и в этом трудном периоде крепкого здоровья. Поздравляю тебя еще раз, молодец. Īsumā tulkoju, Bukarts teica, lai tev viss labi, labi šīmo, ka tu nespēlē hokeju. Labi izskatās, starp citu, Bukarts, ne? Tur Vladivas to kā labi baro. Kas viņam vainas? Labi baro. Fonā vēl eglīti to, jo, nu. Balvu kurš nodos? Nu, balvu nodos, tu RFS cilvēks, tu arī nodos. Šeit ir RFS cilvēks, es domāju, viņš arī nodos. Bet Šīma, ko tu teiksi? Šīma, kas tevi sakāms? Šīma, kak dzilā? Так, всем привет, всем болельщикам латвийского футбола, всем болельщикам по пару с Каусием, по бокальчику сегодня, пожалуйста, потому что вы за меня проголосовали за лучшего легионера года в Латвии. Меня это очень радует. И хотел вам сказать огромное спасибо. И за все три года, что я работал в Латвии, я чувствовал огромную поддержку и огромное уважение от всех людей в Латвии. И я тоже вашу страну очень люблю. И я очень рад там нахожусь и находился все это время. Поэтому меня это радует. Я надеюсь, я понимаю, что у вас латышский язык главный и так далее, но хотя бы один раз в этой передаче про меня сегодня поговорите чуть-чуть на русском, пожалуйста, чтобы я тоже что-то понимал. И еще раз огромное спасибо большое всем, кто за меня проголосовал. И увидимся еще. Давайте, чао, спасибо. Paldies. Čau, es īsumā sākumā latviski iztulkošu, ja? Īsāk sakot, viņam Latvijā viss bija zaibīs. Viss ir kārtībā, arī viņš paņems pa kausiņiem šovakar. Ah, no, zaibīs jātulko, nu, iztulko.
Ļoti labi. Es priekš Tomaša Šimkoviča. Šima, spasība za sezon. Ты всегда Ты толкуешь что-то? Камера скатись. Ты всегда никогда не отказывался в интервью, ты это заслужил. Лучший легионер. Ты красавчик. То есть Смоклс. Я. Смоклс, скажи, не отсака Томаш Шимкович. Es domāju, Šima krasavčiks. Es ļoti ceru, ka viņš arī nākošu gadu būs Latvijas virslīgā RFS sastāvā, bet ir baumas, ka nes kā tur būs. Tā kā ejam tālāk. Tad jau manīs. Paldies Šimam. Ejam tālāk. Nākamā nominācija... Par mani? Nē. Ir iedvesmota no Annas Brigadieres pasaku tēliem. Jeb gada Sprīdītis. Tas nav virslīgas īsākiem spēlētājiem, jo Sprīdis tā ir mērvienība. Bet gan latvietis ārzemēs. Nu, par futbola varēšanas prieši pēc leģionāriem, tev... principā pēc tā, kāda spēlētāji spēlē ārvalstīs un kāda prezentē Latvijas futbolu un tā tēlu. Tu forši stāstīji par Sprīdīšiem, tāpēc es tā. Pirmais nominants mums ir Aleksandrija Aizsargs, kapteinis. Viens, laikam, no nedaudzajiem, ja nevienīgais leģionārs, bet kapteinis Kaspars Dubra. Nu, par viņu aprakstā rakstīts. Vienkārši forši džeks, kuru vajadzētu parakstīt Rīga FC. Nu, es pat nezinu, kurš rakstīt Žiga paturpini, es neturpināšu. Otrā nominācija. Vladislavs Gutkovskis. Pilnīga pamatvērtība Polijas klubā Rakov. Vārtu govim tagad jau baidos samulot vismaz 11. Dēļ Vladislavu raidījuma Eirokausos Rakov pārvarēja Kazaņas Rubina barjeru. Izcīnīts ir Polijas kaus. Laba sezona otrā pēc kārtas. Tā kā ir vērtība Polijas ekstraklasē un, protams, ir tīpaši Rakov sastāvā. Un kā trešais? Roberts Uldrikis pēc izlaušanās no ieslodzījuma Šveicē Nīderlandes augstākajā līgā rada stabilu sniegumu, gūst vārtus un spārīgi velk krūtis otro elpu. Ko laikam bija nospiedis smacīgais Šveices kalnu gais? Konstantēns prezidents tur tāds riebīgs bija. Oj, nu ko? Ko? Balvu pasniedz. Kurš gan cits? Prīs Tamas Pirķē. Это Рига Fashion Week. Спасибо, что Рига Fashion Week. Ближе чуть микрофон. Мы пупсики? Нет, вы не пупсики. А откуда пупсики? Я вообще по-латышски хотел говорить, только Шима попросил, что по-русски. Буду по-русски сегодня. Почему пупсики? Ну, не знаю, молодая команда все-таки так. Как-то, мне кажется, им это нравится, и мне нравится. А Юру Лайзенса в сконту тоже пупсиком? Навряд ли пупсиком назвал бы. Поэтому как-то вот так, пупсики. Томас. Пока что очень фартово идет. Фартовые пупсики? Да. Есть фавориты? Вы знаете, все футболисты, в принципе, заслуживают из этих трех. Очень хорошо проводят они сезон. Поэтому фаворитов, в принципе, нету. Я поэтому лучше подожду, что там написано и кто выиграл. Да? Но, конечно, было бы приятно, чтобы это был Гудковский. Да. Да, очень приятно. По одной простой причине, что ну, знаю этого парня, знаю, как он добивается и, наверное, еще добьется больше, потому что реально... Это пример для молодых футболистов, как можно становиться футболистами, когда, в принципе, ты не талант изначально, но насчет работоспособности он стал, конечно, я считаю, что номер первый нападающий сегодня. Это как он в музыке, таланта нет тоже. А, нету таланта, ну, да? Не. Вот, зато у него совесть есть, знаешь, когда можно остановиться, а когда нет. Томас, не могу не спросить, что нового в Алмере? Кроллис остается, не остается? Ну, этот еще рано об этом говорить. 10 января соберемся, и там будет видно, кто остается, кто новый, кто старый. Так что... Перед мы узнаем победителя, у меня такой вопрос есть. Томас, когда ты ведешь игры, ну, тебе очень классные ботинки всегда. Ну, такие, ну, тоже классные, стильные такие. Сколько такие стоят? Просто интересно. Если вы обещаете, что налоговый завтра не придет не ко придет, мне... Не придет, типа дарит, не придет. Нормально. Всякие разные цены бывают. Я, честно говоря, это, наверное, комплекс из детства, потому что в детстве много чего не хватило, и поэтому обувь, наверное, для меня такой... Важный наряд, да? Но это началось только в Лепое. Нет, ну, боже мой. Ну, в принципе, я один ребенок дома, и всегда меня баловали в этом плане. Ага. Одежда и так далее, и так далее. Поэтому это...
Можно сказать, что мой минус с одной стороны, а с другой стороны плюс. Так что, то что, касается обувь, то, что касается обувь, да, мы можем долго разговаривать. Ну что, Томас, вот иди сюда, может быть, чтобы да, их видно, парня было. И вот ты тот и победитель. Ну, в принципе, в двойном размере мне это приятно, что этот футболист выиграл. Я считаю, что он заслужил. Владислав Гудковский. Владислав Гудковский. Gada sprīdītis. У Гудковского, естественно, сезон. Владиславам ir сезона. Bet viņš atrada laiku ierakstīt sveicienu. Gan mums, gan Tamazam. Всем привет. Хотел бы сказать спасибо за награду «Легионер года». Очень приятно и надеюсь, что в следующем году у нас как можно больше футболистов еще уедет за границу и будет еще больше конкуренция. Отдельно приятно получать эту награду от Томаза. И, наконец, еще бы хотел добавить всех с наступающими праздниками и всего самого наилучшего в новом году. Кратко, быстро, как на поле, да? Да, прямо вот. Скоростной. Забивать научили, а говорить подольше идет. Спасибо большое, Томас. Спасибо вам. Передашь, пожалуйста, Томас. А пиво возьми, слушай, дорогой. Я знаю, ты пиво не пьешь, поэтому... Это Шимкович пиво, подожди, пупсик. Пупсик. О, набери пупсик. Томас Пертия. Балдес Тамазам. Tādā nopietnā ceremonijā mēs nevarējām... Jā, tas ir pogas vaļā. Lai gan saizmēr. Kuņas garās ārā es aizvēršos. Kaspars Dubra raksta, korupcija arī te. Kaspars, sorry, piedod. Kaspars Dubra ir Patreons, viņš ir PPK čatā un pat tas tev nelīdzēja vinnēt šajā nominācijā. Šajā lielajā dienā mēs nevarējām neizmantot to, ka pie mums šodien klātienē viesos ir... Cik? 12 kārtējs. Viskārtējs. Labākais Latvijas futbola žurnālists un vārds Edmundam Novickim. Edmundu, lūdzu! Vārds tev! Protams, jā. Parunāsimies. Parunāsimies. Labvakar visiem. Kā patīk? Wow, interesanti. Nav tā, ka jāiet ārā no zāles. Vai tur, nu, es nepīpēju, bet lai uzpīpēt, vai ko es laiku jāklausās, ko cilvēku runā. Tāpēc šādi pasākumi ir augstumā un ziemā baigi labi, mazāk pamata telpu. Edmund, man viens jautājums, uz kuru es zinu, tu vari izplūst uz minūtēm 40, bet, nu, trīs tādi faktori iespaidi par šo futbola sezonu. Nu, es kā tāds profesionāls žurnāls vispār neatbildēšu to jautājumu, runāšu to, ko es vēlos. Protams. Pirmkārt, tādas kā bāra sarunas, pārtrauciens otru kritika, nu, jums vajadzēja mani ar Kugrēnu samienīt vietām, jo man bija doma drusku arī pajokot, nu, es neesmu profesionāls komiķis, un sanāk, man vajadzētu viņu iesildīt, un tad nāk Kugrēns ar savu fantastisku uzstāšanos. Tagad pēc viņa uzstāšanās es tādās ar saviem stulbiem jociņiem. Lūk, bet man bija doma virslīgas komandas šogad, ne visas, jo man nav tik plašas programmas kā atkal Kugrēnam, salīdzināt ar mūsu tik populāro vakcinēšanās periodu. Viņš salīdzina ar kaimiņiem, Nu, davai. Jā, starp citu, arī runājot arī par manu tuvo kolēģi, ar kuru mēs daudz ko radām futbola žurnālistu, ar Arkādiju. Viņš vienu no saviem pirmajiem materiāliem sporta centrā radīja, varat arī atrast arhīvā. Viņš savukārt salīdzināja virslīgas komandas ar studentiem. Tur arī bija visādi interesanti salīdzinājumi, kurš ir tur tas, kurš vienmēr ar parādiem studēja, kurš ir tur izcilnieks. Skonto pirmais bija, ja? Tur jau, jā, starp citu, 2015. Gads varēja būt, jā, Skonto. Tā kā tā. Mums iet prom? Nē, es jums uzdošu arī jautājumu. Citādi es uztraukšos, netikšu tik tālu uz priekšu. Nu, man liekas, ka sāksim varbūt ar čempioniem Rīgam, bijušiem jau čempioniem. Nu, viņiem nesanāca tā sezona. Un tas iemesls, tāpēc, ka, manuprāt, viņi lika kārti uz Krieviju, uz nu, uz Lektionova kungu. Sputniks. Sputniks. Viņi tāpēc arī daudz kur izgāzās tā vakcinēšanās tieši arī nu, Latvijas Krieviem, jo viņi gaidīja to Sputniku. Politika sākās. Aiziet, jā. Un otrā tā garlaicīgā daļa pilnībā piekrītu Kugrēnam īstenībā, man ļoti līdzīgi bija par viņiem aprakstīts, ka RFS ir nu, riktīgi garlaicīgi, kaitinoši garlaicīgi, viņi ir priekšzīmīgi, viņi starp citu atmetot jokus malā, cik es zinu, viņi arī patiešām pirmā komanda virslīgā, kas pilnībā novakcinējās. Nu, viņi ir tādi paipusīši, visu dara pareizi. Nu, arī tabulā pirmie arī uz Lozanu pirmie. Visi besī, vai ne? Besīgie nu, šitie. Es saku, boring. Kaitinoši garlaicīgie. Nu, bet par tām klusuma minūti, ko jūs tur arī skaisti atspoguļojāt, tad nu, no visvieglākais būtu pateikt, ka viņi tā kā nu, neticēja tam un tā, un aizgāja tāpēc vakcīnā. Nedzimušais bērns. Bet, man liekas, tomēr tur bija cits iemesls, jo viņiem pietrūka, cik tagad... Ventilātoru.
Nē, etalonu, lai aizbrauktu tramvaju uz vakcinācijas centru. Viņiem pietrūka finansiālo līdzekļu. Un savukārt, nu, Ventspils šajā visā kontekstā, manuprāt, mēs zinām, ko darīja arī dubulto spēli, ja? Kluba prezidents, ko arī Agri Suvejs atspoguļoja sportcentra slējās. Arī Uldis Trautmanis viņam palīdzēja. Nu, tad Ventspils bija tie, kas ar viltu certifikātu mēģināja startēt. Ja? Tā mēģināja apiet to vakcinēšanos, nevakcinēja. Bet to dara vēl aizvien Ventspilī, vai ne? Jā. Nu, Sižets bija kaut kas de facto, vai kur? Nezinu. Beidz. Ventspils labākā pilsēta mazuļiem. Nu, un paliek pēdējās divas, ejam uz finišu Liepāja, atkal nokavēja to sezonas startu. Ja? Tad arī daudz Latvijā nu, nevakcinējās, sagaidīja rudeni, kad sāka, nu, te atkal nav ko smieties, sāka jau cilvēks saslimt, mirt, tad viņi pēdējā brīdī aizskrēja, nu, tas pats arī par treneri. Beidzot saprata, ka vajag tomēr vakcinēties, vajag kaut ko mainīt savā sezonā, paņēma normālu treneri. Un visbeidzot, Valmiera, nu, kā redzējām, tikko te uzstājās Tamils, joprojām nerunā latviski, nesaprot tās vakcīnu instrukcijas. Ar ko Valmieras futbols jums vairāk asociējas? Nu, ar Tamazu? Nu, bet spēles stila ziņā varbūt kuņu pressings. Labi modera. Pressings, tur nereālā skriešana, nereālais fiziskais. Nu, man liekas, viņš nesaprot instrukciju un kādas 10 vakcīnas tiem spēlēt. iekšā, tur pārāk daudz sanāca enerģijas. Edmund, tagad dodu jums vārdu. Es teikšu, ka Kugrēns var iet pīpēt. Nē, nu, man vajadzēja iesaprot. Viņš to arī dara. Bet mums ir uzdevums. Jā, mēs tev gribētu uzticēt, pasniegt nākamo apbalvojumu. Es tev izsniegšu lūdzu nākamo nomināciju. Kas būtu, nu, tiec pats galā, jā? Aliņu arī paņem vēlāk, arī vēlāk. Jā. Jā, tātad man jāpasniec lielā kausa balva 2021 labākajam futbola žurnālistam pa pāris kausiem vērtējumā. Un man ir liels prieks patiešām nevis pasniegt balvu sev, bet pasniegt balvu savam tiešām lielākiem cīņubiedram, savam atbalstam, tai skaitā aizkadra, cilvēkam, kurš arī daudz ko dara, nevis ne tikai ekrānā, bet arī aizkadra. Tas ir Arkādijs Birjuks, Arkādija Nāča. Beidzot, Arkādija Birjuks! Arkādijs. Un pirms jūs dosiet vārdu Arkādijam, es vēl vienu iestarpinājumu. Jā, apsveic Arkādiju. Viens iestarpinājums. Arkādijs tomēr drīzāk man neliekas, ka viņš ir labākais futbola žurnālists. Arī es neesmu. Es vienīgais. Viņš ir profesionālais. Kundz Mespār žurnāls un profesionāls žurnāls. Manuprāt, tas ir tomēr tāds arī zināmā mērā garlaicīgs darbs. Tā ir pētīšana, analizēšana, drukāšana, rakstīšana. Savulaik es kaut kad pirms gadiem 8 saņēmu balvu kā virslīgas patriotiskākais žurnālists, un man liekas arī Arkādijs, viņš nevis analizē, pēta un tam līdzīgi, viņš mīl virslīgu. Viņš ir mīlošākais futbola žurnālists. Ne tikai virslīgu, arī sieviešu futbolu, visu, pirmo līgu. Arī ārzemju futbolu kopā ar tevi vadot raidiem, tā kā tāds cilvēks orķestris, futbola mīlošs cilvēks. Arkādij, priecājos, ka tu esi saņēmis šo balvu. Es tev to aliņu ar rokās, lai tev apgrūtinātu pilnīgi visu dzīvi. Jā, es nezinu, kur likt rokas. Nu, tagad domā, tur jālu. Ko visu šito darīt? Bet jā, laikam gadā, kad es ļoti esmu attālinājies no tīrās žurnālistikas. Jo es jau stāstīju PPK raidījumā, ka es centos to darīt. Es centos kļūt par labāko žurnālistu, aptaujāju klubus, jo es reiķinājos, ka klubi balsos. Tagad balso mediji. Tad es esmu ļoti tālu no tās visas dvižukas, mediju dvižukas. Jā, vairāk esmu cilvēks, kurš rūpējās par vizuālo tēlu, par futbolu, par to, kā futbols skan un par to, kā futbols izskatās, droši vien tā būtu jāsaka. Arkādij, paldies gan tev, gan Edmundam, jo tiešām mēs šodien runājām, ka jūs jau arī esat PPK un daudzi, kas šeit atrodas, palīdz mums, atbalsta un mēs esam tiešām PPK. Tik ļoti vienkārši. Es jau cerēju, ka jūs man kaut ko dosiet, kaut kādu uzdevumu, nezinu, kaut ko. Nē, tev šodien ir svētki un vēlāk gaismas novāks. Lūdzu, paldies tev, apsveicu. Nu, varbūt ies laicīgi. Labi, paldies, Žek. Paldies. Jo. Paldies, Edmunds un Arkādijs Biru. Zini, tu minēji, ka Edmunds ar Arkādiju arī ir PPK, jo es tā padomu, PPK, mēs esam tagad tas aizbergs. Labi, varbūt ir tā redzamā daļa, kas, nu, varbūt mūsu galvas tā kā peld virs ūdens nedaudz šā te, jā? Mm-hmm. Bet patiesībā apakšā tur ir nenormāli daudz cilvēki. Ir cilvēki, ir raidījumi, ir raidījumi, kas palīdz, kas ņemās. Twitter konti, daudz viskaut. Kas kurināt, mēģina pūst to elpu iekšā tajā Latvijas futbola ugunskuriņā. Nākamā balva. Tuvojamies. Viena no galvenajām, un ļoti lepojamies ar to, rubrika Dainis, jeb gada labākais treneris, mums arī ir Banners radās vienkārši netīšām raidījumā. Un, jo kāds bija teicis, ka treneris tas ir tā kā tāds izpratni lēcējs. Viņš lec, bet nekad nevar zināt, kas atvērsies, parašūts vai lietussargs.
Jā, un šoreiz šogad ir nominēti pats Dainis Kazakevičs. Jo komanda beidzot sāka demonstrēt spēli, kas atgriež fanus tribīnēs. Haters gan hate, bet izlase vairs neliek faniem iebāzt galvu smiltīs un labāk ļauties skeletona valdzinājumam. Ļoti labs vārds, tā, ko parādīja šogad izlase, cienīgi. Droši vien, ka nav tur super rezultātu, bet ir cienīgi. Nu, vat tas ir, es teiktu tā malači. Malači citā sporta veidā, cienīgi. Cienīgi, ejam tālāk. Viktors Moros, RFS treneris, izcīnīja Latvijas čempionu titulu, Latvijas kausu un kā malacis aizstāvēja Latvijas krāsas Eirokausos. Ideāls gads. Vai ideāls būtu, ja būtu grupa? Nu, ja būtu grupa, tad būtu perfekts gads. Nu, jā. Un trešais ir FC Valmiera galvenais treneris Tamas Pertijā. Valmiera šajā sezonā demonstrēja skatāmu azartisku spēli, kas turnīra noslēgumā vainagojās ar Valmieras komandas vēsturisku augstāko panākumu. Sūdrabu godalgam. Jubilējas gadā. Jā, apsveicam Valmieru. Apsveicam FK Valmieru. Bet balvu redzi, treneris tas ir tāds līdzības un režisors. Ja? Tāpēc es labāko treneri nosaukt aicināšu ilgadēju spēlvaņu nakts balvas ieguvēju kā labāko aktieri Artūru Krūskopu. Kurš arī ir daļa no PPK. Nu, Arči, izpaudies. Runo. Rūmu. Tā no nulis, bez jautājumiem. Rūmu. Tu par ko fanoji šogad virslīgā? Es par, laikam, par... Es jau esmu gudrs, es jau saprotu, kas jāsaka. Par Valmieru. Kāpēc? Viņš Tamasam tāpēc, ka Tamas ir šeit. Viņš uzreiz var kaut kā. Bet, nē, vispār dīvaini šo balvu vajadzēja pastāvīt, manuprāt, tiešām režisoram. Tā kā jūs minējāt. Bija pagājušajā gadā. Pagājušajā gadā bija režisors. Jā, un tā tomēr ir treneris, ir tāda režisora balva. Un es uzskatu, vispār teātrim ar futbolu ir ļoti daudz kopīgā. Nu. Kaut kādu uzskaitījumu? Jā, nu trīs. Pirmkārt es. Jā, pirms es kļuvu par aktieri, es trenējos futbola. Kur? Limbažos, pie Valda Matīs, sveiciens Valdim, ja viņš skatās. Kīgur, Sošs, tur normāli. Krūskops, ja ir nācis pēc manis. Mihelsons. Mihelsons, mans klases biedrs, sveiciens Ģirtam. Tālāk, otrs. Mēs abi uzstājāmies publikai. Jā, katrs savā arēnā, bet nu, publika ir mūsu galvenais. Virslīgā dažreiz. Jā. Treškārt, futbolists ļoti bieži sauc par aktieriem, par labiem un par sūdīgiem. Nekad tādu nedzirdēju. Nu, ka labi tēlo. Nebija tā. Savukārt aktieris nekad nesauc par futbolistiem. Nezinu, kāpēc. Pat par sūdīgiem. Kas vēl mums ir kopīgs? Mēs kaut kā pakļaujamies kāda iegribam. Tas ir futbolists treneri. Ja? Mēs, piemēram, aktieri režisori. Un, starp citu, ļoti daudz teātra režisori tiešām skatās futbolu, pasaules slaveni režisori skatās futbolu tikai tāpēc, ka, lai skatītos, nevis kāds būs rezultāts, bet cik precīzi spēlētāji pārvietojas pa laukumu, cik precīzi ievēro nu, treneru schēmas un cik viņi spēj forši improvizēt. Un tāpēc tiešām uzskatu, šo balvu jāpasniedz vienmēr bija režisoram, bet tā kā tas man gods ir man dots. Daudzi aktieri ir kļuvuši par režisoriem vēlāk. Tā kā novēlam tev. Prieks. Bet, manuprāt, vienalga režisoram un tāpat kā trenerim, tas grūtākais darbs ir šos te daudzos pieaugušos cilvēkus, ja, kam katram sirsniņā ir tas, ka viņš ir zvaigzne un ka viņš ir labākais kaut kā tomēr savienot komandā. Un tam trenerim, kuram tas izdodas konkrētajā gadā, manuprāt, arī pienāks šī balva. Un šajā 2021. Gadā pa pāris kausiem BetSafe lielā kausa balva 2021. Rubrika Dainis balva gada treneris iegūst Viktors Moros RFS. Viktors Moros. Mierīgā gaitā. Kāds man gods. Izbaldi. Aliņu arī uzdāvini. Tā pirmā bunčiņa tajā pusē. Jā. Viktor, alu dzeram? Nāksies. Jā, lūdzu mikrofonu. Tāds interesants jautājums. Negaidīti? Tuvāk mikrofonu lūdzu. Jā, negaidīju, bet cerēju. Cerēju? Jā. Cik, nu labi, mēs esam nopietni,
balva, ceremonija. Cik tas ir svarīgi trenerim, tāda atziņa? Patiešām tā ir ļoti svarīga. Kā jau Roberts Savaļnieks teica, jā, ļoti Viktor, svarīgi. Viktor, tuvāk, tuvāk, mēģini apēstīt. Jā, labi. Ļoti svarīgi, kad tu saņem to balvu no cilvēkiem, kuri mīl futbolu, jā, kuri balso, kuri iet uz stadionu, atbalsta gan izlasi, gan mūsu klubus Eirokausos. Es pats biju tajās tribīnes un redzēju. Tātad tas tiešām ir ļoti, ļoti tā, patikami. Jā. Un tur vēl gribu drusku pakritizēt jūs. Jā, lūdzu, lūdzu. Stand-ups vēl viens. Jā. Jau Andris Rihards teica, pirms tam es pateikšu kaut ko labu. Jā, okay. Viņš jau teica par Trapatoni. Jā. Runājot par jums, jā, man ļoti patīk skatīties jūsu raidījumus, jā, bet raidījumu laiks, jā, otrdienas, jūs nav iespējams paskatīties Čempionu līgas mačus. Kaut ko jādara. Jā, un, es pat nezinu, ko atbildēt. Nē, nu jāpārceļ Čempionu līgas maču. Nu. Nu, es domāju, ka tā ir ļoti nopietna tēma, jā, jo es sāku skatīties PPK, sākas Čempionu līga, un es turpinu skatīties jūs. Jā, tad, Viktor, tev ir visas tagad tiesības mums kritizēt, un mēs padomāsim par šito tēmu. Jo tu esi laurijās. Jā, labi. Cita lieta. Laba jau. Ā, tā bija, man... tā bija sliktā? Jā, droši, fu! Jā, protams, tās laiks, nu, nav futbola laiks, lai tā darītu. Jā. Bet es jau sāku par Andri Rihardu. Jā, viņš teica par Trapatoni. Es atceros Arigo Saki. Viņš teica tā, ka no visam nesvarīgākajam lietam pasaulē futbols ir visvarīgākā. Ja? Un to raidījumu, kā jūs to veidojat, tā ir līdzīgi, ļoti līdzīgi. Ja? Tā ir kā ar humoru, ļoti maigi, ja? Bet par mums svarīgam lietam. Ja? Tas ļoti, ļoti laba vīzija, man tas ļoti patīk, un es domāju, ka jūs jau kļuvat par kaut kādu brendu. Jo. Ja? Jo. Atkal par sliktu. Nesliktu, bet jūsu komanda, lai jūs saprastu, šogad ne tikai jūs ar pāris kausiem. Jūs arī ar pāris. Tu saprasti? Poņo. Nu, mēs abi esam pāris kausiem tagad, jā. RFS, jā, pāris kausiem. Paldies, Viktor! Liels paldies! Paldies, Arčī, Viktor, jūs tur varat pačelot tālāk, jā? Pačelojiet, jā. Viktor, paldies. Laimīgu jauno gadu. Nu jau. Arčā, paldies. Paldies. Nu jau pavisam drīz. Mēs tiešām esam jau tikpat kā mūsu ētera laiks. Teicās, prom, kā aizjošs vilciens, bet mēs paspēsim. Finiša mēs paspēsim. Taisne. Nominācija gada spēlētājs Latvijā. Jeb spēlētājs, kur mūsu skatītāji ir atzinuši pašu vērtīgāko. Spēlētāju, kas spēlēja Latvijā pagājušajā gadā. Raimonds Krollis 20 gados kļūst par Valmieras futbola kluba līderi, kapteini. Un, ja es nemaldos, gols plus piespēles ir labākais. Pareizi, Eno? Jā. Šajā vecumā Raimonds, wow! Starp citu, es atceros, man bija diskusija ar Tamazu Pertiju, kur es pateicu, ka man ir šaubas, ka Raimonds Krollis un tu var sastrādāties. Es esmu kļūdījies Tamas un Raimonds Malača. Meleč. Žiga Lipušseks. RFS Pupsiks. Blonds. Atradām viņa bildi no jaunības. Viņiem ir tāda milzīga gari māta. Mums nav viņas, jā. Nu tas Kurts Kobēns reāls, jā. Bet jā, jauns, diemžēl trāpījās arī trauma šo sezonu, bet stabila vērtība RFS sita golus traucēja aizsardzībā, traucēja citiem gūt vārtus. Pats arī guva. Nu, mašīna, jā. Un daudziem ļoti nepatika, jo spēlēja it kā netīri futbolu, jā. Futēni nav nekāds tur mīkstos sportveids, jā. Man liekas, ka šeit arī vajadzētu atzīmēt Vitāliju Jagodinski, kas, nu, es pat nezinu, kurš no viņiem, no viņa pāra ir līderis. Viņi abi ļoti labi viens otru saprata un bija īsti līderi komandā. Žiga iesta golus, tāpēc labāks. Un Tomāš Šimkovičs, kā jau teicu, 33 gadi, kāds sauc viņu par veterānu. Šimā, Vicerān,
так все говорят. Bet, laikam, labākā sezona, es jau atkārtojos, bija gan komandas dvēsele, gan kapteinis, gan līderis, un pašos svarīgākos brīžos viņš sita gols un atdeva piespēles. Bet tā kā šo te spēlētāju nosaka mūsu balsotāji, es aicinu šo balvu pasniegt. Virslīgas labākajiem spēlētājiem, balvu pasniegs Virslīgas labākais boss. Labākais. Es nezinu tavu amatu vienkārši. Maksims Krivuņets. Es jau iemācījos, bet aizmirsu. No tas žeks, kam visa Virslīga tur nokruķījās. Maks, lūdzu. Nu, Maksim Virslīga guļ. Nē, Maks, nāc labāk šeit, jo tad mēs varēsim kamerās labāk. Virslīga guļ, mierīgi atpūšās. Kāpēc? Gatavojamies. Nākamai sezona, lai jums būtu ar ko strādāt. Mikrofonu turam pie, jā. Pie mutes, jā. Okay. Kas jauns īsumā? Nu, gatavojums nākamai sezonai būs daudz pārsteigumu, liekas. Davai nevajag, mums jau pagājuši ir pārsteigumu pietika. Mēs runājam tikai Virslīga nedarbojas ar reglamentam, ar visam pārējām licencēšanas procesam. Nē, jā, mēs organizējam, lai cilvēkiem būtu interesanti skatīties, lasīt, klausīties un arī es izmantošu šo iespēju pateikt jums milzīgs paldies par jūsu ieguldījumu, enerģiju, laiku, ko jūs darat Virslīga, ko jūs darat Latvijas futbolu. Milzīgs jums paldies un jārunā atkal par ciešanām un priekiem futbola. Man PPK asociējas tikai ar prieku. Vienīga lieta, kad pamodos no rīta, un tur čatā PPK ir 300 izziņas, tur vēl ietagots, esmu kaut kur, kāpēc Virslīga laba, kāpēc ir slikta. Nu, ļoti grūti no rīta to visu izlasīt. Tas ir dzīve. Jā. Bet paldies jums. Maksim, man viens sāpīgs jautājums varbūt ne tikai par labu Viktors mūs kritizē, tad mēs arī nevis kritika, bet jautājums. Daudz dzirdēts, kur mēs redzēsim Virslīgu nākošu gadu? Kādos kanālos? Virslīgu tu varēsi skatīties jebkur. Jebkur pasaulē tu varēsi skatīties. Tikai mēs jums pastāstīsim mūsu jaunās mājaslapa. Mēs jums pastāstīsim kur, bet sistēma saglabāsies. Sporta centra, LTV 7, mājaslapa Virslīgas. Maksim, tu zini, ka sporta centrs vairs nav bezmaksas saprādē tā kā? Jā? Nē. Mēs turpinām strādāt ar sporta centra komandu, un kur radīt, tas jau jautājums pirms sezonās mēs izvēlēsim programmu. Tad galvenais saražot spēles, kvalitatīvi saražot, un to sporta centra... Nav šābu, viss būs okay. Jā. Viss jā, būs okay. Jā. Tev ir favorīts? Man nav, jo visi Džeki ir fantastiski spēlētāji, kā tu arī pareizi pasaka, gan ir veterāns, nu ne veterāns, bet ļoti... Spēlētājs ar milzīgu pieredzi, gan arī vietējais talents. Un Kroli es vienmēr pieminu, jo man patīk, kad es runāju ar cilvēkiem, nu, kur varbūt ir skepticizmi par mūsu sistēmu Virslīga, ar legionāru sistēmu. Man liekas, ka viņš ir ļoti spilgs piemērs, ka iekšē mūsu tirgu Virslīgas, pārējot no vienu klubu uz otru, uz stiprāko klubu, un arī jau pirmā sezona jau kļūstot par tādu nozīmīgu spēlētāju, un es domāju, viņš gribēja uz Spāniju. Jā, es domāju, jā. Ka dzīvot viņš, Spānijā, gribēja strādāt. Ja viņš tā turpinās, viņš tur būs. Maksim. Lūk, šeit jau sagatavots. Šeit ir mūsu. Ok, tad Liela kausa balva 2021. gada. Gada spēlētājs Latvijas futbola Virslīga. Tomaš Šimkovičs. Wow. Otrā balva. Otrā balva pēc kārtas. Vecais zēns, vecais apsis. 33 gada vecumā. Ārprās. Mēs esam, ja būtu, kā mēs esam dzīvi žigavēli. Šima, ja ne būtu avstrīcam pirivadīt, da. Što on skazal par tebe. Nu, visu хорошо, ты лучший, Virslīga, да. Молодец. Шима, тебе слово. Так, еще раз привет всем по пару скаусиям. Хотел сказать опять спасибо вам всем за то, что вы за меня проголосовали за лучшего игрока года тоже. Это большая честь, я думаю, для меня в третьем году стать лучшим игроком. И меня это реально очень радует, и это и подтверждает мою работу, которую я делаю. И спасибо большое. И теперь реально надо уже взять по пару бокалчиков. И я уже узнал у Жиги, что по пару с Каусем это можно и на пиво сказать, и можно сказать и на кубок.
Поэтому и для нас, и в моем году в РФС, я могу сказать по пару скаусам и покупкам. И сейчас, я думаю, возьму больше, чем пару бокалчиков. За то, что вы за меня и за легионера, и за лучшего игрока проголосовали. Спасибо большое. И еще раз, я очень-очень рад. Желаю всем хороших праздников, с Новым годом всем. И главное здоровье в это тяжелое время. И, может, увидимся еще. Давайте. Пока. Чао. Чао. Чао, Шима. Спасибо. Спасибо за эти слова. Es domāju, ja būs vēl treša balva šim, ka viņš jau būs veikala, tad viņš bija mājas, tad viņš jau brauc. Maksim, balva un Aliņš Šimam nodos, es dzirdēju, ka viņš būs Rīgā. Rīga FC? Tālāk es neko neteikšu. Paga Rīga FC, ja? No, es mēģināšu no virslīgas to organizēt. Nu, labi, to organizē, bet pat es osmu tev, reiku arī, Šimam vēl viens Aliņš, ja? Jūs tur... Un šito arī paņem. Paldies. Maksim, paldies, ka veltīji laiku šajā otrdienā. Es tā saprotu, Viktor, labi, ka Champions Leagues nav, jā? Tu neatnāktu šodien. Nu, labi, ka tā, jā. Juri, es nevaru palaist paskatīties uz tevi krekla. Es, man liekas, ka pirmo reizi redzu tevi krekla, tāpēc paldies jums un priecīgu Ziemassvētku sirsnīgus jums un jūsu ģimenēm. Lielas paldies. Man pašam patīk, Dievs, kā es izskatos. Es varētu teikt tā patāk, Dievs, Žiga, es pirmo reizi redzu krekla, tu ekshibicionists. Maksims Krivuņets, virslīgas boss, paldies Maksimam. Kas mums atliek? Gandrīz vai jau mēs esam tūlīt pati galvenā nominācija jeb gada PPK viesis. Bet pirms tam mums ir jāpasaka paldies. Jā, paldies BetSafe'am par atbalstu šogad, tiešām ļoti palīdzēja, prieks sajust atbalstu no BetSafe. Bija jātnāk, kā es jau agrāk teicu. Bet nu neko, BetSafe, paldies. Valteram no BetSafe veselību un paldies par sadarbību šajā gadā. Bet, protams, arī paldies mūsu Patreoniem, mūsu skatītājiem Latvijas futbolam, jo nebūtu Latvijas futbols, mums nebūtu īsti par ko te runāt. Lauva Sālum, paldies! Paldies Attach aģentūrai par atbalstu šī vakara tapšanai! Gamerim paldies! Un Gamerim, kā mēs Go šodien filmējam Goix Animo, viss super, liels paldies! Ak, Dievs, ko mēs jums darītu? Bet tagad... Pagaidi, Playoff arēnai jāpasaka paldies. Arī Playoff arēnai paldies. Arī paldies visiem tiem cilvēkiem, kas mūs uzņēma savās mājās, kad mēs braucām tūrē pa Latviju. Jā, un nevaram aizmirst Kaži, kurš veidoja par futbola kanālā vēstures epizodes un stāstīja par Latvijas futbolu pirmskara laikos. Jā, paldies autobusu šoferim, kas mūs ved uz Tallinu. Un paldies Madaram, kurš šodien arī palīdz. Paldies visiem. Bet ko, vai mēs esam gatavi? Galvenā balva. Manuprāt, galvenā balva, jā. Mums galvenā balva, es domāju, ka klātesošie domā labākais futbolists, treneris, bet tā kā mēs visu gadu veidojam saturu, mēs redzam to mazliet citādāk. Žīgais paskaitīju. Mēs pagājušā gada laikā esam nofilmējuši 23 lielās sarunas. Tas bez strīmiem. Bez strīmiem, tas tikai tā, ka mēs aizbraucam un sēžam pie aluskausa ar viesi, runājam par un ap futbolu. 23 šādas... Tas ir daudz. Tas ir okay. Tas ir tiešām okay. Viesi bija pilnīgi dažādi. Šajā nominācijā balsot varēja par visiem viesiem. Katram ir pretī ķeksītas anketā un varēja nobalsot. Bija pāris līderi. Kuras intervijas ar ko tev visvarāk palikušas prātā? Klausies, man šogad patika tas, kur atnāca ne pavisam futbola cilvēki. Nu, nevis futbolisti, treneri vai komentētāji. Blakus stāvošai. Lauris, kurš jau bija Lisbauskis, Celmiņš. Jānis, kas bija šeit arī, kas vēl nenofu, jo viņu tas, viņu acs uz Latvijas futbolu ir citādāks. Mums tu redzi, cilvēki ir svaigu skatu no malas. Jā. Un es domāju, to mēs nākamajā sezonā arī turpināsim. Protams. Bet labi, balsošanā gada viesis PPK, kurš savā īpašumā saņēmis, protams, alu, protams, mūsu diplomu un, protams, dāvana no Lauva Salas, lejā. Protams. Lauva Salas sagatavot. Dāvana komplekta no Lauvas Alus. Tallinas 30. Mūsu draugiem. Šis viss ceļos, vai tūdēļ to saņems, kāds cilvēks. Top 3. Viktors Dobricovs, jeb Dons. Braucām uz Liepāju pie viņa tur pirtiņā interviju taisījām. Super. Jā, ļoti labi. Iesaku. Aleksejs Molodoj.
Wow, par ultrām. Es domāju, ka šis bija smieklīgi, ka pēc šī raidījuma, nevis smieklīgi, bet patīkami, pēc šī raidījuma nākamajā virslīgas kārtā, gandrīz katrā virslīgas stadionā bija fire pirotehnika, show, pirotehnika. Un ja sākās, ka draudzīgi pļāpāšana beigās, mēs jau nosvīdušamies lākājām pa lauvu salu ar šalēm galvā, maskām galvā, es gaidīju, ka dūmi parādīsies. Es gaidīju. Nu, un droši vien, ka viens no favorītiem, jo šī intervija bija ļoti... Aprunāta. Ne tikai futbola sabiedrībā, es dzirdēju. Kādreizējais Latvijas futbola izlases dalībnieks. Spēlējis Anglijā, Krievijā. Andrejs Štolcers. Jeb? Visi miroņi. Šo balvu pasniegsim. Kas? Mēs. Kristiāns. Pagam. Aivar. Vēl nevar nākt. Šo balvu, nu tiešām no visas sirds, jo visi mūsu viesi to... Mūsu sirsniņā ir un bija pelnījuši, bet, nu, lēma tautas balss un tautas balss. Šo savu favorītu no visām intervijām, kuras atrodams mūsu YouTube kanālā, ir atdevusi balvu iegūst Andrejs Štolcers! Leģenda! Andrejam tiek Alus kausiņa. Cieņa, mīlestība, un es domāju, stabila vieta jauns termins mūsu skatītāju atmiņās. Arī šo dāvanu, lai gan Andrejs pašlaik klātienē nevarēja būt. London. Bet calling London. Andrej. Andrej. Sveiciens visiem skatītājiem, programmas vadītājiem, PPK pa pārstāsts. Miroņi. Gribēju izteikt pateicību par balsu nomināciju. Tajā skaitā gribu novēlēt jums priecīgus Ziemassvētkus un laimīgu jauno gadu. Paldies, Andrej! Tas bija labākais PPK viesis Patreonu vērtējumā. Nē, nu intervijā viņš runāja bišķi savādāk, jā. Tur ir plašāk un skaistāk, un tiešām rekomendēju noskatīties. Tā kā... Es liekam, viņu varētu intervēt katru mēnesi. Un braukāt pēc tam par Rīgu, rādot vietas tēzes piedzimu. Tas gan bija. Tur mums bija ekskursija arī ar viņu. Tā kā. Bet ko, jā, balvu nogādās viņa radinieks Emīls Blums dosies pie Andreja pavisam drīz ciemos un balvu aizvedīs. Un es domāju, ka mēs padalīsimies mūsu sociāliklos arī ar kādu bildi, kur ir Andrejs un viss. Ak, Dievs, es nezinu, cik pulkstens, cik mēs tev... Es nezinu, cik Aivar nāca pie mums. Aivar nāca šurp. Mēs gribējām parādīt to cilvēku, kurš montē to visu ārprātu, ko kurš mēs dara lielu darbu, es teiktu, ka daudz lielāku par mums. Aivar, tu nāc? Teiksi runu? Aivar, beidzot, pieteik klusēt, pieteik montēt. Kā raidījums starp citu? Ļoti labi. Cik ilgi mēs jau esam? Starp citu ļoti operatīvi, nerakstarīgi. Mikrofonu turā. Runā mičī. Droši vien tāpēc, ka jūs... Tu man austiņā visu laiku teici, runā mičī, tagad pats runā mičī. Tieši tā. Tātad, malači, jūs, skatītāji, viesi, tie, kas čatā raksta, komentē, ļoti operatīvi, bet es droši vien tāpēc, ka jūs alu nedzērāt. Jā, šodien bez alas. Kaut kā tā. Ak, Dievs! Mēs gribējām pateikt tiešām liels paldies visiem jums, kas atnāca vārdā visus nesaukšu. Paldies visiem, kas iesūtīja video. Paldies Patreoniem un paldies PPK mūziciem, čats. Paldies mūziciem, paldies čatām mūsējiem. No. Jā, tāds bija šogad Latvijas futbola gads. Uz beigām mēs gribētu parādīt tādu video, ka nevis mums labi sanāk. Tur... Piebildīšu ar pirmo reizi. Piebildīšu faktu. Šis video un vēl dažādi tādi backstage story, tā kā būs pieejami arī mūsu Patreoniem. Cerams, būs arī īpašais streams vai īpašais raidījums Patreoniem kaut kur ap Ziemassvētkiem. Mēs, godīgi teiksim, mēs it kā beidzam šo vienu sezonu, bet mēs atsāksim nākamā interviju, būs jau filmēsim jau parīt. Jā, bet šogad tas ir viss. Paldies vēlreiz, ka bijāt ar mums. Priecīgu Ziemassvētku, laimīgu jauno gadu jums no papāras un atcerieties, īstais Ziemassvētku brīnumiņš, esi tu pats! Futbols vispirms, video lūdzu, gameri, atā! Čau! Paldies, ka vēl kopā ar mums! Blooper video! 2013. gadā. Es tev saku, ka tas nebūs vienkārši. Un es pastāstīšu par futbola klubu Liepāja, kas ir Liepājas Metalurga pēcnācējs, teiksim tā, 2000. Kurā gadā? Tā. Tāpēc es saku,
Cilvēki, kas ir nākuši uz futbolu, ir atpūtušies gan garīgā ziņā, gan fiziskā ziņā, gan... Alleluja! Ne, paslīdzos! Ne, kas tu pārtauc, kas tur dirbs, tu pārtauc. Paņem, vēlreiz sākam, vēlreiz visu sākam, ne? Gan latvieši, gan somālieši, gan visu veidu seksuāļi, jo stadions ir futbola mājoklis. Beidz lasīt uz kameru. Mači beidzās. Arī, jā? Nezinu, cik sei, bet... Nē, tu pagriezi tieši pikšu uz to pusu sālu, un es neko neredzu vairs pikšu. Ā, beidz lasīt uz kameru. Beidz lasīt uz kameru. Tak, bet to sāksim no sākuma. Ko man? Ko, visu laiku lūr kamerā, un mani tur neredzu. Ejiet! Vīns desiņas tur. Ev, puika! Garais droši ir tas. Garais, garais. Jā, taču. Ev, garais! Nu savācies, pirti ieslēdz, ko sēdi? Tā, vienalīgi. Runājot par prognozēm. Jurija, kā tu domā, kā tu skaties uz metas izredzēju šajā sezonā? Kā saka klasikis? Klasikis? Nu, kā saka klasikis. Davai vēlreiz. Maskustīgs dzīvesveids. Nu, tas nav nekas jauns. Lai risinātu maskustīgo... Maskustīgu... Vēlreiz. Varam? Dublis 3. Pau! Jaunajā, tikko uzceltajā Hjūstonas Astrodome beisbola stadionā 1900... Hjūstonas Astro... Astro, ja? Jā. Beisbola... Jā, Astros. Astros. Okay, varam? Pagājušā gadsimta 80. Gados plastikārta laukums tika... Vēlreiz. Varam? Pagājušā gadsimta 80. Gados plastikārta... Varam. Pagājušajā gads... Kas ir? Sintētiskos laukums laikam arī dezinficē. Lai visādi netīrumi un ļaunie mikrobi neiekļūst tavos nobrāzumos. Bet mēs esam Latvijā. Jā, bože. Tā, davai. Vai nu pauzīt, vai nu runājiet. Pamīst, vai nu. Jā, uztais pauzīt. Čau. Čau. Paldies, Arči. Kā man vai čurā? Paldies, Arči. Ļoti interesanti tiešām bija. Jā. Toši vien Cerams. Jau, jā, kaut kād jā. Mēs tiekamies. Paldies. Čau. Kā man vai čurā? Tā, pauzīte. Es vairs nevaru. Tu vairs nevaru, jā? Otrais varu. Davai pauzīt. Bet... Pagā. Mīs dribu. Vai, aizņem pamīkst. Ej, pauzīte. Tu ne. Kur tu lūti? Tur, pa labi. Tā bija tava meistrība, čempionu līmenis bija vājuši. Davai pauzīt, es nevaru vairs. Tava meistrība vai čempionu līmenis? Šis labs jautājums. Es nevaru, es mīsti ļoti vienu. 2010. Gads. Par Latvijas čempionātu labāko spēlētāju, kad tiek... Par mēs taču norunājam, ka par šito nerunāsim. Tu gribi divas reizes mani runāt? Kāpēc divreiz? Desmitais ir es. Pēc tam? Uz Laizāns. A pēc tam tu esi vēl kādreiz? Jā, 13. Ā, labi. OK. Aivars. Kad Rīga FC sākot? Nē. FC, kas ir FC? Nidurāk. Davai, davai, davai! Barišnikov, davai, davai, Barišnikov! To cepur, tas jebanās. Varam? Uz Rīgu atveda klubus kā Barcelona, Milānas, Inter, Napoli un vēl dažādi klubi. Jā, vēlreiz. Divi klubi, Rīga FC un RFS. Brīžiem nemās tā kā tāds vecs širies pāris. Nu, gribas tomēr pārvilināt tos
otra partnera partnerus, nē, vēlreiz. Tās nenotiek bieži, tikai četras reizes vienā. Tās nenotiek bieži, tikai dažas reizes. Tiekamies jau pavisam, nē, vēlreiz. Tā būs kauja. Īsumā par to arī ir derbijs, ka Vistakūtī parasti ir tikai viens gailis, arī Laubarā ir tikai viens tēviņš. Kā saka... Labi, labi, bija ļoti labi. Šodien mēs aprunāsimies par... Jā, par krūtīm. Arhitektūras pieminekļiem. Šodien mēs aprunāsimies par arhitektūras pieminekļiem. Un pēc Ventspils viņš aizbrauca uz vienu man ļoti tuvu pilsētu. Iepriekšējā gadā es biju labākais pilsētu. Kāpēc es to atskatu? Vienalga uz šito, nu mums pohuj. Vienalga. Vienalga aizgāju. Mēs freestylā. Davai, vēl. Tad vēlreiz. Roberts šobrīd pat jau ir aizspēlējies līdz Rīga FC kapteiņa lomai. Līdz izlasai? Izslēdz to. Mini draugi, lūdzu, izslēdziet televizors. Tā, labi. Davai vēlreiz, mums no sākuma. Jā. Strādājam, jo. Pirmos stūris tiem divas pēc summas konto izpildīja tikai 129. Minūtē. Taču pēc... Kā viņu sauc? Spēles beigās pēc Kā? Mikuckis, ja? Jā. Davai. Laikam būs ok, es domāju. Jā, es pietiks. Ieredz. You talking to me? Pats vēl pistola, Kristiāna. Sūdīga sajūta, ka Karelina dirsa man ir pie lāpstiņā. Nē, tā augstāk drusku šitā. Tur viņš tā kaut kā losīja. Tev līdz šeit ir kadrs. Ļoti labi. Davai vēlreiz. Es pat nezinu, ko gaidītošais spēles, jo es savā mūžā pirmo reizi apmeklēšu dublieru čempionāts. Vēlreiz. Uz šīs pasaules valda miers un harmonija, un šī iemesla dēļ arī uz R... Vēlreiz. Nē, nu pūlis pateica godīgi, ja? Es pat nepieskāros bumbai. Labi, kurš? Šo neliec, Aivar, te būs kurš nevajag, ja? Un sensacionāli. Un sensacionāli! Sensacionāli! Pagani. Kaut kādu kuņu sāku dzīt. Kurš gads tas bija? Sestais, es gribēju gadu pateikt un aizmirsu. Neceries? Kurš? Metalrugs Kīvs, sestais. Kurš sestais mums? Raicigers, Luis Enrique, Stoičkovs. Pareizi Stoičkovs? Jā, Mirvoji. Okay. Kad mūsu klubi cīnījās kā līdzīgs ar līdzīgu ar... Ar kvalitīvu Eiropas klubu. Ko, pa EPK kārtējo reizi kaut kur braucu, tā šeit ir tumšs. Pagaidu. Dīst. Es ļoti ceru, Rēzekne ir, kā saka, on fire. Šitie jobanie bija pīdarās, kas brauc tev skotru ar skūteriem. Es ar skūteriem vienmēr. Nu, es arī braucu ar skūteri, bet tagad viņi brauc neiedzīgi ar lohi, tad jā. Kristiāna, kas tā par jūru? Baltijas? Bļā. Sabojāja visu. Un atceries,
nekādas Rīgas dināmo atribūtikas. Rīgas dināmo, lai nesā... Leģionārs Platonovs, Kazeka, Puš... Kas vēl, kas joprojām... Kas vēl, kas joprojām... Kāpēc es runāju tik daudz? Kas vēl joprojām? Kas nezinu, ko es gribēju pateikt. Esiet sveicināti, šī ir otrā daļa. Bļēt, vot tagad es tikuši tik izskatīšu prātu, kā es tur teicu. Šī ir otrā daļa. Piedod. Tuvojās beigām, drīz mūs sagaida kausa celšana, šampaniešana. Pirtī iešana. Turpinam. Malači!